ja mēs tā turpināsim ar tādu pašu trajektoriju, kā mēs strādājam ar tiem apjomiem, tad, nu, principā mēs bankrotēsim. Tagad uzņēmums vidēji ģenerē vairāk kā 17 miljonus. Vienredža kaut kāda asins. Printfuls ir pirmais vienredzes Latvijā. Ļoti gribētos, ka Mapons arī kādu dienu tāds kļūst. 5, 10, 25, 50 miljoni. Tas ir, nu, principā viss, ko tu pateici, vairāk nekā 10x pateici. Ilons Maskas, jā. Pie viņa varētu, nu, ja vispār varētu tikt iekšā, varētu iet vienkārši strādāt pa brīvu. Lielākais vīrišķības pārbaudījums tavā visā dzīvē? Tad, kad bija labi un nebija jābrauc slimnīca, nebija nekāds slikts ziņas. Tie bija forši brīži. Tas tev tā kā maina kā vīrieti. Es neredzu tik daudz cilvēku ikdienā, kas var ģenerēt tik daudz enerģijas. Šodien pie mūsu studijā ir cilvēks, kuru es abrīnoju jau no mūsu pirmās iepazīšanās reizes. Viņa galvenā superspēja ir tāda, ka viņš tev uzlādēs pēc jebkuras jūsu appusējās sarunas, un arī šīs sarunas laikā es mēģināšu parādīt šo superspēju darbībā. Viņš šobrīd tandēmā ar Ingus Rūķi vada Ziemeļeiropā vienu no lielākajiem telemātikas uzņēmumiem ar nosaukumu Mapon un ir atbildīgs tieši par uzņēmumu ekspansiju globālā mērogā. Uzņēmuma pārņemšanas darījumi, komandu būvēšana un restruktūrizēšana, stratēģisku lēmumu pieņemšana ir tikai maza daļa no viņa ikdienas. Viņa skats uz dzīvi un mērķiem ļoti bieži iedvesmo un liek domāt krietni lielākos mērogos. Viņš ir arī viens no, manuprāt, mentāli spēcīgākajiem cilvēkiem, ko es pazīstu, jo viņš ir gājis cauri daudz grūtībām, tās paralēli nekad neizrādot uz āru un saglabājot savu iekšējo mieru. Mīlošs vīrs un tēvs savai ģimenei. Harizmātisks līderis un vizionārs, cilvēks, kurš iedvesmo darīt bez liekiem jautājumiem. Andris Dzudzilo. Čau. Čau. Jā, ļoti, ļoti labs intro. Paldies tev. Kā tev šķiet, kāpēc es tev uzaicināju uz šo podcastu? Labs jautājums. Nu, es ceru, ka tā iemesla dēļ, ka iespējams mans stāsts varētu būt interesants un ka man tiešām būs ko padalīties. Pašam ir grūtāk to novērtēt, bet tu kā cilvēks no malas un ar ko mēs jau labu laiku sastrādājamies un zinām viens otru, es domāju, ka droši vien redz labāk. Jā, redz, tas stāsts interesants ļoti, jo es atceros, kad es sāku strādāt grupā un Mapon uzņēmumā. Tu biji arī tas cilvēks, kas man pieņēma darbā, ja es pareizi atceros kombinācija ar cilvēkiem, bet tu biji tas cilvēks, kas man pazvanīja un iedeva to iespēju. Un jā, daļ tā es uzreiz tev gribu varbūt pateikt, tas būs mūžīgais paldies, jo, nu, ja es nebūtu šeit daļ tevis, tad nebūtu ne šī podcasta, nebūtu īsti nekādu citu lietu. Mēs tā early on sākam ar laipnībām un paldies. Bet labi, pārslēgsimies atpakaļ pie tevis. Iedod man nelielu kontekstu par sevi, ko man vajadzētu zināt par tavu dzīvi, atskatoties uz taviem pēdējiem 20-25 gadiem, lai es un skatītājs mazliet vairāk varētu saprast, kas tu īsti esi. Ok, man te 38 gadi, jā. 25 gadi apakaļ, es biju tīnēdžers, es sanāku 13. Jā. Akumulācija ar to visu periodu varbūt tādas spilgtākās lietas. Jā, droši vien dzimis audzes Cēsīs, jā. Tur arī mācījos. Zīmīgi, ka tagad lielāko daļas arī strādāju no Cēsīm remotā. Mm-hmm. Un čau Ingu, tā kā otrs Mapon vadītājs aiz loga vienkārši skatās. Bija jāpasveicina. Bet, nu jā, un tad, ja par Cēsīm, tad, nu, Cēsis maz pilsēta, protams, forša pilsēta. Tur arī pavadīja savu bērnību. Mm-hmm. Pēc tam Rīga, augstskolas. Es pat nezinu, kā lai tagad tā izved cauri, bet droši vien pēc skolas tas, kas bija varbūt tā interesantā daļa, es tā kā nomācījos pirmo kursu Latvijas universitātē. Jā. Kaut kā tajā laikā neuzrunāja līdz galam varbūt tas viss mācības saturs un tā vērtība, ko ir iegūt. Un daži man draugi jau bija aizbraukuši ārzemēm paspējuši. Un tad kaut kā likās, kad gribās tieši arī pamēģināt to pašu. Negribās tā kā sēdēt skolas solā tajā brīdī. Un tad es teicu, ok, tad es arī braucu ārzemēm. Uz ārzemēm, uz kurien tieši? Pirmais mēģinājums bija UK. Ok, mēģinājums. Jā, es teiktu, ka tāpēc, ka bija vairākas reizes tā kā atgriezos, bet okay. Jā, pirmais bija OK, un tad bija īri. Nezinu, cik baigi ar to var lepoties, bet es domāju, ka vienkārši tas, kas bija labi un ko tas man palīdzēja dzīvē, bija vairāk tas, ka es iemācījos būt patstāvīgs, nostiprināju vairāk savu valodu. Jā. Man liekas, nostrādāju kaut kādās 20 plus darbvietās, līdz ar to… 20 darbvietās? Jā, nu,
principā izuzājos pa visām iespējamām dažādām darbvietām, netika foršām. nu jā, bet tas arī palīdzēja saprast beigās, kas ir tas, ko es negribu darīt. Mm-hmm. Un, nu jā. Kas ir tas, ko tu negribi darīt? Kā tieši tajās darbvietās tu to tā kā dabūji ārā? Nu, teiksim, bija pavisam ļoti tāda monotona darba, kur tu strādā rūpnīcā, fabrikā, vēl dažādi tipi darbi, kur vienkārši tu nezini, esi pie līnijas, dari kaut kādas konkrētas darbības, tu izdari viņas krietni ātrāk, tāpēc, ka tu var laiku jau satrenējies, un tu pārējo laiku pārdu vienkārši savās domās, domājot kaut kādas sapnes būvējot, ko tu darīsi, kad tu atgriezīsies, nu, reāli domā par visu citu, tikai ne par to. Loģiski, ka tu to darbu izdari kvalitīvi ļoti labi, kā jau ārzemnieks, tad tev tā starta pozīcija tur ir pilnīgi savādāk nekā lokāliem. Un loģiski, ka tev vairāk tā kā sev jāpierāda, gan no tā, kā tu veici to darbu, gan arī no komunikācijas, gan arī no vispār integrācijas tajā sabiedrībā jaunā. Jā. Baigi interesanti. Tieši par savilkt arī paralēles ar sevi, jo tie entry darbi, sākotnējie darbi, ko cilvēki sāk darīt, viņi ir ļoti, ļoti tā kā cilvēka raksturu norūda un iedod viņam tādu skaidru vīziju, tā kā, kas viņam sanāk, kas viņam nesanāk. Tā kā, man liekas, baigi forši, ka 20 darbus nosečots noteikti ļoti ātri notika. Un tad tu atradi to savu īsto, par ko mēs arī parunāsim. Vēl atgriezīsimies mazliet atpakaļ. Ja tev būtu jānoraksturo savu bērnību vienā vārdā, kāds tas būtu? Un kāpēc varbūt šīs vārds tieši? Varbūt brīva. Brīva. Jā. Un varbūt tāpēc, ka man vecāki diezgan ātri izšķīrās. Jā. Man liekas, man bija kādi 5-6 gadi. Aha. Līdz ar to mēs ar brāli dzīvojām Cēsu centrā. Mums bija liels pagalms, bija pieejams viss Cēsu pilsēta. Jā. Un tā kā mamma pa dienu strādāja, tad mēs principā mūs pieskatīja vecvecāki un mēs gājām vienkārši ārā piedzīvojumus meklēt. Jā. Un tos piedzīvojumus gājām meklēt gan pilsētā, gan pagalmā. Un kā jau puiši, tad arī līdz ar to kaut kādu nedarbi un tādas lietas. Bet jā, tā sajūta varbūt bija tāda brīvāka. Uh-huh. Kā var interpretēt dažādi, varbūt kaut kādās brīžos tev nepieskata vecāki, bet protams, ka pieskatīja, bet tie ir no tādu viedokļā. Uh-huh. Ok, teici, jūs ar brāli, es arī, nav noslēpums, es parakājos mazliet internetā, es paskatījos, kas tavs brālis ir, ko viņš dara, un interesanti, ka tu aizgāji tā kā to strikti profesionālo ceļu, un viņš aizgāja to mākslinieka ceļu, palabo mani, viņš ir, ja es pareizi saprotu, aktieris, ja? Nē, viņš ir scenogrāfs. Scenogrāfs, ok. Jā, un viņš ļoti ātri aizgāja mākslē. Jā. Sāka, man liekas, kaut kādā keramikas pulciņā, pēc tam gleznošana, zīmēšana. Un tad jau Rozentāļos Rīgā turpināja gleznošanu, un tad Latvijas Mākslas akadēmijā scenogrāfija. Nu, lūk, tā kā jā, bet pilnīgi pretēji. Bet tu redzēji tās atšķirības, tā kā, kad jūs bērnībā tur spēlējāties kopā, ka viņš mazliet tā dziļāk kaut kā varbūt lietām pieiet vai kaut kā abstraktāk uztver to pasauli, un tu mazliet tā ātrāk, tiešāk un nu, citāk. Jā, vienkārši jā viņš jau meitenēm dzeju rakstīja, man liekas, jau tad 9. klasē. Man jau, tā kā no tāda viedokļa, un arī ļoti ātri viņš uz visiem mākslas pulciņiem. Jā. Tā kā, jā. Ok, interesanti. Jā, kā tu teici, tu nāci no Cēsīm. Zīmīgi, ka arī daudzi no draugiem grupu uzņēmu vadītājiem un darbiniekiem arī nāk no turienes. Kas Cēsīs ir tik īpašs? Nu, varbūt šajā kontekstā tā likumsakarība ir tāda, ka vispār draugiem pirmsākumi bija kaut kādā ziņā saistīta ar Cēsīm, jo daudz pirmie darbinieki kā reiz tieši nāca no Cēsīm. Un ja es nemaldos, tad tas arī bija kaut kādā saistībā ar Latelekom. Okay. Ja es tad daudz strādāju tieši tajā uzņēmā, un tad, kad Agris ar Lauru nodibināja draugiem LV, tad kaut kāda daļa darbinieki pavilkās līdz tā. Mm-hmm. Un tas īpatsvars vienkārši bija no Cēsīm. Agris pats ir no Cēsīm. Yeah. Dāvis Siksnāns ir no Cēsīm, kas ir ex-Printful CEO, ja, un tagad draugiem Capital viens no līdzīpašniekiem. Tā kā jā, un ir vēl vairāk mums ir grupā ja, uzņēmumi, arī tas pats Toms Stalmans. Jā. Jā, nu, tā kā. Tur tā vienraģa kaut kāda asins laika ir, vai kaut kas tāds tajā Cēsu vietā.
Bet, bet interesanti ir tas, ka neviens no viņiem arī īsti nav nekad pametis cēsis, un jūs tā kā esat piesieti tajā vietā. Nevis piesieti, bet jūs tur labprātīgi atgriežaties, piemēram, tu aizbrauc uz ārzemēm, atbrauc atpakaļ cēsīs, nobāzējies, tev bija Rīgā pēc tam lokācija, bet tu aizbrauc tāpatās atpakaļ uz cēsīm. Agrisies pareizi saprot arī tur dzīvo Toms Stalmans, viņš arī tajā vietā Jā. Tieši dzīvo. Un jūs visi kaut kā atgriežaties tur un atpakaļ, tur tāda kaut kāda interesanta tā maģija tajā vietā ir. Jā, zin kā, droši vien saka, ka visi tā kā atgriežas tur, kur tu piedzimi, jo tu vecāks kļūsti, jo tev vairāk vēl kalpakaļ pie saknēm. Es nezinu, protams, cik daudz tā taisnība, bet vienkārši tagad varbūt tā sakrīt. Jā. Bet vispār, ja par ceisīm runājot, tad no otrs tas, kas varbūt palīdzēja pārvākties apkaļ uz ceisīm no Rīgas, bija Covid. Jā, ok. Un tajā brīdī, kad mēs nolēmām, ka ir ok strādāt remotā, kad atbalstam šo te hibrīdu darbu, arī mapunā, tad bija šī te iespēja pārvākties atpakaļ uz ceisīm. Tur vēl dažādi apstākļi saistība, protams, ar ģimeni, ar to, ka ir vieglāk dzīvot mājā nekā dzīvokli Rīgā un tam līdzīgi, bet jā, tas bija viens no faktoriem, kas ļauta kā tur atgriezties. Un ja paskatās arī uz draugiem grupu kopumā un CS kontekstā, tad skaidrs, ka mums arī tur ir birojs, gan Maponam, gan tajā skaitā mēs arī pasniedzam tur visādas vieslekcijas CS valsts tajā dizaina tehnikumā. Tāpat arī Printfulam birojs ir CSIs. Nu, un, tagad arī tas jaunais projekts, kas ir tiem Kondrāda namiem, kur notiks tātad būvniecība, gan birojs, gan arī visādas cita tipa tur. Jā, tātad iegulda tajā vietā, no kurienes tu esi nācis. Man liekas, tas ļoti, ļoti, ļoti forši, un es neko tādu, man liekas, ka neesmu redzējis īsti. Varbūt es neesmu, nu, es dzīvoju Rīgā vienmēr, bet es nezinu, kā ir citos reģionos, varbūt Liepājā, Ventspilī, tas pats precīzi notiek, bet man liekas, ļoti, ļoti forši, kad uz turien mēģina dabūt vairāk cilvēku, tas ir riktīgi apsveicami. Jā. Tu esi mācījies arī CSIS, CSU vidusskolā. CSU vidusskolā tagad, CSU valsts gimnāzija. CSU valsts gimnāzija, kā sauc. Kāds bija tavs skolas laiks? Ir kaut kādi tādas lietas, ko tu atceries visspilgtāk? Skolas laiks, nu, baigi tā grūti aprakstīt. Nu, skolā man patika angļu valoda ļoti, man patika sports, patika vēsture. Tie laikam bija tādi top priekšmeti, kas patika un kas padevās. Skola kā skola. Jā, bet tas bija vairāk tāds tā kā hiperaktīvs, nezinu, ne bulīs gluži, bet tāds enerģisks jau tad. Darīja visādas lietas, tur skraidīja apkārt, skraidīja pakaļ meitenēm un tā tālāk. Nē, bulīs noteikti nebija. Es pirmkārt esmu mazāk auguma, ne kaut kāds 1,76 m, un tad es vēl biju mazāks. Tā kā bija puiši, kas bija daudz lielāka klasē. Okay. Noteikti, es teiktu, runātīgāks, enerģiskāks. Kaut kādos brīžos tas palīdzēja, kaut kādos ne. Jā. Tagad par laimi tas vairāk tā kā palīdz. Jā. Nu jā, bet principā nu, vidusskola tur no otrās klases līdz 12. Tā arī viss nomācījos. Tā kā viens liels bloks tad tikai migrēja no, tā kā no pamatskolas uz vidusskolu. Īstenībā jau nepamatās telpas. Kādas tās sajūtas, teiksim, tu joprojām dzīvo tajā vietā, kur tu pabeidzi skolu? Man ir tā dažreiz, kad es braucu garām, es Zoltūdē mācījos, es braucu garām savai skolai, es iebraucu iekšā, nu, tad eju garām, es ieeju tajā skolā, lai atcerētos tās emocijas. Es nezinu, vai tā visi dara. Tev arī sanāk tā ik pa laikam atgriezties un atcerēties kaut kādu to emociju no skolas laikiem, vai tas bija pārāk sen, lai to atcerētos? Laikam tā, mums sanāk visu laiku braukt garām skolai. Jā, okay. Es par sievei joku pēc vienmēr saku, šeit mācījos, bet es to jau daru jau, nezinu, 10 gadus vairāk, un tad vienkārši tas tā kā tāds joks. Bet protams, ka patīkam, jā. Daudz emocijas, nu, gan tas, ka tu tur esi izmācījies, gan arī visu klases biedri, gan visu citas aktivitātes, kas saistīts ar skolu, jā. Tā kā. Jā. Un prieks arī redzēt, ka skola tagad, nu, teiksim, ir ļoti labā līmenī kotējās Latvijā. Tā kā mūsu laikā bija tāda draudzīgo CS valsts aizstinājuma ģimnāzija, kur skaitījās labāk nekā tā skola, kurā es mācījos. Tā kā jā, tās kārtas pagrozījušās tagad. Super. Un tevi plūst arī ukraiņu asinis, tas uzvārds ir Dzudzilo. Un cik daudz reižu tu pats esi bijis Ukrainā, un vai tu uzskati tās par savām, teiksim, tā otrajām mājām? Noteikti ne otrās mājas, bet tā skatās, man tēvs ir no Ukrainas, dzimis Ukrainā, mamma latvieta. Un tad, kad bija tas laiks, kad, man liekas,
Tajā laikā, kad armijnieki brauca uz Baltiju, okay. tad iepazinās ar manu mammu, tā viņa aprecējās, tāpēc esmu mans brālis. Yeah. Un pēc tam, kad laikam, bija tie 5-6 gadi, kā es minēju, kad vecāki pašķīrās, tad man tēvs aizbrauca dzīvot uz Krieviju, kas ir interesanti. Jā, ja tā, yeah. ja viņš, nu, ceļš tagad ieskatās yeah. no ar šodienas acīm, bet, bet jā, un tad, ja par pašu Ukraiņu, tad es tur esmu bijis reizes, nu, varbūt 5. Okay. Tā kā nav ļoti daudz. Man tā mana rada puse nāk no apmēram no Ļvovas tā apgabala. Mm-hmm. Tuvāk pie kalniem. Jā. Pavisam tādā super tālā nostūrī, absolūti lauki bez ceļiem un tam līdzīgi. Mm-hmm. Tā kā bija labi aizbraukt kaut kāds tos brīžus tīri atslēgties. Tā kā es esmu gan tur maziņš bija, gan arī lielāks. Un, mm-hmm. Jā, bet nu, ja par to identitāti kā tādu, tad, protams, ka kaut kādā ziņā jūt to sevi un arī uzvārds, protams, palīdz tā kā visu laiku atcerēties par to. Mm-hmm. Es gan baigi negribēju pieskarties tai kara tēmai un visam pārējiem, bet es domāju, ka mums to tieši vajadzētu izdarīt. Tev noteikti arī bija, kad Krievi iebruka Ukrainā, tev bija kaut kādas sajūtas, kaut kāda nepatika, un tev tur atradās arī tavi ģimenes locekļi, es pareizi saprotu, Ukrainā no tēva puses tieši. Var izstāstīt, tā sajūta mums visiem bija diezgan riebīga tajā laikā, kad mēs uzzinājām par to, un kāda varbūt tev bija tādam cilvēkam, kas nu, savu identitāti saista tomēr ar Ukrainu, kas ir daļēji nācis no Ukrainas? Jā, nu, droši vien dusmas bija, mm-hmm. tas noteikti. Bija brīdis, kad likās, kad mēs vai pats varētu tur braukt. Jā. Kā bija arī tādi brīži. Un tas varbūt vairāk, tā kā, ja tu kā noliec sev kā vīrietis tajā skurpēs un sāc domāt. Tā kā jā, nu, noteikti nav tas patīkami joprojām, cik jau ir pagājis vairāk kā 2 gadi, mm-hmm. Ja nemaldos, tad... Sanāk arī katru dienu visu laiku tā kā sakot līdzi, protams, cik iespējams un tā kā vienāt saprast, bet, protams, ka gan tur ir radi, salīdzinoši drošāk, protams, ja paskatās tomēr tas tuvāk Polijas robežai no tāda viedokļa, bet mums ir arī Mapunam partners Kijevā, mm-hmm. tā kā sanāk sakot līdzi gan biznesā, gan arī varbūt tādā privātajā dzīvē. Kas man liekas tā ļoti unikāli, un ko es nevaru īsti saprast, un es ceru, ka nekad mums arī to nevajadzēs saprast, ir tas, ka viņi pieraduši ir pie tā kara. Un, piemēram, arī runājot kontekstā par to Ukrainas partneri, es arī ar viņiem esmu saistīts, un es vienu brīdi ar viņiem strādāju. Un, piemēram, viņi zvana pa telefonu, un viņš saka, ej, mums tagad jāiet iekšā bumbu patversmē, jo mums tur tā sirēna. Un viņš to tik mierīgi uztver, jo viņam tās sirēnas jau, nu, nezinu, 20, 30, 100 reizes ir skanējušas. Bet mēs īsti tā kā cilvēki, kuri nav tojos apstākļos nu, atradušies, mēs īsti to nevaram saprast. Tā ir viena lieta, un otra lieta, tas ir fenomenāli, ka viņi spēj vēl joprojām turēt biznesu un visu pārējo turēt tā kā līmenī, strādāt, darboties. Bet tad, ja tu padomā no otras puses, tātad, ko viņiem citu darīt? Iet gausties par to, kad ir iebrukuši, kāds ir iebrucis, viņi palīdz noteikti, un viņi paralēli arī mēģina kaut ko darīt, lai uzlabotu to situāciju. Tas man liekas unikāli. Man liekas, ka cilvēks tāpat kā pierod pie komforta, tāpat arī adaptējās pie sliktākiem apstākļiem. Mm-hmm. Un, skaidrs, ka tā ir tā kā cilvēka daba. Kāds to dar labāk, kāds dar sliktāk, bet tā ir vienkārši, jā. Bet es absolūti piekrītu, tas ir fenomenāli, ka joprojām, pieņemsim, ja par to biznesu runā, joprojām biznesu notiek, viņš aug pat kara apstākļos un arī ja runā par radiniekiem, kas man tur ir, protams, ka viņi turpina dzīvot, turpina darīt visas lietas, ko viņi darīja. Ja? Mhm. Tā kā jā, tā kļūst tā kā neatņemama tava dzīves sastāvdaļa, bet, mhm. cik tu vari tā kā to. Tu jau tā kā pat visu laiku par to tā domā, bet tā kā jāiet ir uz priekšu. Jā. Tas vienkārši parāda, man liekas, to, cik spēcīgi cilvēki ir, un mēs parasti nenovērtājam sevi to, cik daudz mēs patiesībā varam izdarīt. Tu proti arī kaut ko ukraiņu valodā pateikt? Tu vari kaut ko mums ieplugot šeit? Varbūt, ja mums klausīsies kāds ukraiņu skatītājs, būtu baigi forši viņš sadzirdēt savu valodu. Ja man vienmēr saka, tad es saku, es neprotu ukraiņu valodu, un es saku, ja ne razumēju ukraiņskai move. Okay. Jā, bet tās, protams, mācīja kaut kādas ukraiņu dziesmas un ukraiņu dejas. Jā.
vai kaut kādu ukraiņu pantiņu, bet jāatzīst, ka nekad nav sanācis tā kā iemācīties ukraiņu valodu. Mm-hmm. Tas, ko man tēvs vienmēr darīja, es ļoti ātri iemācījos, nu, protams, latviski, bet arī krievoldu iemācījos vairāk pateicoties tam, kad pagalmā dzīvoja arī krieviski runājuši draugi, nu, un tad skaidrs, ka tādā veidā iemācījos, bet tēvs vienmēr ar savu brāli, viņam brāls arī dzīvo Latvijā, un viņam ir ģimene šeit, tā kā ir vēl vairāk dzidzilo. Mm. Tad, kad viņi negribēja, lai mēs kaut ko saprotam, viņi runāja ukraiņu valodā. Un tā kā viņi to izmantoja kā slepeno valodu, tad attiecīgi man nebija iespēja iemācīties, jo viņi principā to izmantoja tajos brīžos, lai es nesaprastu. Jā. Ok. Forši, tagad mēs tā lēkājam no topikiem, bet tagad mēs lēksim uz to laiku, kad tu jau biji atgriezies no ārzemēm, kad tu sāki strādāt, atradi uzņēmumu Mapon, vai Mapons atrada tevi, draugiem grupa vispār tevi atrada. Ar ko tu sāki šajā uzņēmumā? Vispār tas stāsts, es šeit atgriezos, un kā es teicu līdz Maponam, nemaldos, nu tad ja ar visām Latvijas darbvietām, droši vien kādas 25 kopā bija, un ja godīgi man bija tāda sajūta, ka ļoti grūti kā būt vienā vietā ilgi. Jā. Un aizraut, tā kā lietu kaut kādu vietu konkrēti vai darbvietu aizrauj, jā, un ir izaicinoši, un ir kaut kāds, jā, tas tā kā gribas palikt, gribas būt daļai. Jā. Mapons bija pirmais uzņēmums, kur es to sajūtu noķēru, un šodien man ir janvārī paliek 14 gadu, kopš tas strādāju. Jā. Tā kā no tāda viedokļa, jā, kaut kas te ir tāds, kas tiešām pievalk, un... Jā, es jau atceries, vienkārši interesē, es atceros ļoti spilgti savu pirmo interviju, kad es atnācu, bija Sintija. Tu atceries varbūt, kāda bija tev pirmā intervija? Jā. Vispār, kā es arī uzzināju par Maponu, nu tīri jāiedod kredīts Andrejam Sviķim okay. No manas skolas, un viņš arī strādāja Maponā, tajā laikā izseko saucās. Tāpēc, kad bijām Latvijas mērogā, tad vairāk tā kā izseko, vienkārši vairāk paskaidroja, ko mēs darījām. Un viņš strādāja marketing pozīcijā, tā kā slash sales, un es biju kaut kad aizbraucis ciemos, un es redzēju vienkārši to vidi, un tā vida bija pirmais, kas man piesaistīja. Un, protams, viņam tā kā teica, ka es labprāt gribētu strādāt. Jā. Un tad, kad viņi meklēja pārdevēju, tad viņš man padeva tā kā ziņu, un, ja nemaldos, palīdzēja sarunāt tā kā pirmo to interviju ar tā laika tur direktoru. Uh-huh. Un es to interviju atbraucu. Manuprāt, saģērbies pārāk zolīdi. Nu, ja tagad skatās, standards, jā piemēram, tad es sēžu hudijā, bet tad man bija tur balts krēklis, tur nu, kurps un tam līdzīgi. Jā. Un es kā tikko biju pastrādājis internetu veikalā, biju tirgojis tā kā nu, līdzīgi kā 220, mēs tur konkurējām, mums bija tāds neošops. Jā. Pēc tam es biju pastrādājis būvniecībā, man likās, ka es tā kā visu no sēlu saprotu, atnāca tāds diezgan pārgalvīgs, Nu jā, un tad tā intervija, tā es arī sev pozicionēju, ka es tā kā visu saprotu, es jau esmu daudz tirgojis, un apmēram, nu, te es esmu, un aiziet. jā, interesanti. Jā, tad tu sāki, kā pārdevējs, Maponam, pārdevējs tieši uz Latvijas klientiem, ja? Jā, Mapons bija tajā laikā, nu, kā es teicu, izsako, tajā laikā bija lokāls uzņēmums, jā. Mēs strādājām tikai Latvijas tirgu, mm-hmm. Tad bija 2010. Gadā, jā, un es tieši gāju uz pārdošanas, tā kā man, Mm-hmm. Ok, interesanti. Un tagad tā ļoti kompresēti, es gribu vēl pajautāt tev, tu kaut kādā brīdī nopārdevēji kļuvi par uzņēmu vadītāju, un es gribu saprast, kāpēc tieši tev deva iespēju kļūt par vadītāju, kā te, nu, no tavas perspektīvas, tur bija Lauris Liberts Agristamanis, un viņi uzticējās tieši tev tajā laikā, kopā ar Ingusu Rūķi, protams, un, bet kāpēc? Tajā brīdī, kad es pievienojos Maponam, man liekas, bija viens no pirmajiem 10 darbiniekiem. Mapons dibināts 2006. Tā kā 4 gadu vēlāk pievienojos, bet tā kā tas sākums bija startups un izaugsmes fāze, tad es domāju, ka vienkārši jāpaskatās tā kā apakai, tā kā bija iespēja būt praktiski no paša sākuma, jo tā laika vēl bija divi co-founderi ar Agri un Lauri. Tā laika co-founders atceros, ka mums bija sapulce. Uh-huh. Nezinu, varbūt pāris mēneši bija nostrādājis, un tā sapulce bija ap un par to, ka ja mēs tā turpināsim ar tādu pašu trajektoriju, kā mēs strādājam ar tiem apjomiem, tad, nu, principā mēs bankrotēsim. Jā. Nu, tā kā tas sākums, lai gan bija grupa, nu, tajā brīdī varbūt nesaucās vēl draugiem grupa, bet zinājām, ka ir draugiem LV un citi projekti.
Likās tā kā neiespējami, bet tāda bija tā ziņa. Un ja vispār runājam par tā kā to vadības iespēju, tad piedāvājam apu un vadīt īstenībā divas reizes. Jā. Pēdējā reize, kā redzi, tad to izaicināju. Izaicināju pieņēmu. Bet pirmajā reizē, es varbūt tādā precīzi neatcerēšos gadu, bet bija tāds brīdis, kad Agris ar Lauri izpirka esošu to iepriekšējo divu īpašnieku daļas. Uh-huh. Un tajā brīdī viņi uzrunāja dažus mapu un darbiniekus, kā veica intervijas. Un tajā intervijas laikā viņi man prasīja, vai es būtu gatavs vadīt mapu. Uh-huh. Un es pirmajā reizē tā kā nobijos bišiņa, vispār no tā potenciālā pienākuma, bet arī nobijos kaut kādā ziņā, jo es zināju gan Agri un Lauri, tā kā no vienas puses, un no otras puses bija tie otri divi īpašnieki, kas vairāk bija tā kā ikdienas tajos darbos, un kas vairāk tā kā strādāja tā kā CEO. Nu, tā kā ar bija ko... tādās krustcelēs, var teikt, mazliet, jā? Jā, es tā kā biju krustcelēs, un man likās, nu, kad man tā kā jābūt lojālam ir pret visiem, Un tad man bija tā kā tāds pārdoms, tā kā īsti nevarēju saprast, vai tas ir labs solis vai nē. Bet man liekas arī pagājis, es braucu apakaļ uz mājām, vēl pēc tam parunājos ar savu sievu. Jā. Tajā laikā bija draudzene vēl, bet viņi man teica, kad nebaidies tā kā, un tad es atceros, ka es zvanīju apakaļ, un es teicu, ka esmu gatavs. Mhm. Tagad es pateicu, ka esmu gatavs, pēc tam tika izsludināta vakance uz direktora amatu. Un tad man likās, ar mani tā tad parunājās, laikam līdz galam īsti nebija, izsludināja jaunu vakance. Ok, skaidrs, nav jēgas pieteikties un viss. Un tajā laikā pieteicās viens cits mapu pārdevējs, kas bija atnācis pēc manis, Ģirds Zariņš. Jā. Viņš arī mans draugs. Viņš bija tas, kas vienkārši paņēma to savā rokā. Viņš pieteicās un viņš arī dabūja. Nu, protams, kad arī īpašība dēļ un vispārējo, bet, mm-hmm. bet tas, ka viņš tiešām uzdrīkstējās un uzdrošinājās. Un toreiz priekš manis, protams, tā bija atziņa, ka nevajag baidīties, ja tā piedāvāja iespēju. Vajag teikt, jā, pat ja tu netici. Un īstenībā es pēc tam savā dzīvē tā kā, centos vairāk teikt jā un nebaidīties. Tā kā, tas noteikti bija. Jā, un tad otrajā reizē, ja skatās, mums piedāvāja 2016. Gada apmēram septembris, oktobris. Jā. Bet, tā, ja saka, mums piedāvāja, to es uzzināju tikai pēc tam. Sākumā atkal bija tā situācija, ka paziņo, ka... Tev bija tāda deja vu situācija. Bija rītīgi deja vu, jā, jo atkal bija piedāvājums vadīt mapu. Jā. Kā sākumā tika izteikts tikai man. Un tagad ir Ģirds vadītājs, un es atkal esmu precīzi tajās pašās krustcelēs. Jā. Mēs esam ilgi kopā strādājuši, un es tikai īsti nevaru saprast, kas notiek atkal, jā. Mm-hmm. Bet tajā laikā, tajā sarunas brīdī, es tikai sākumā nošaubījos, bet es atcerējos, un tad es teicu, jā, aiziet. Jā. Un tad pagāja kaut kāds laiks, un mums vienkārši saka, ka īstenībā izteicām piedāvājumu tev un Ingumu kopā. Mm-hmm. Tad man bija tāds no vienas puses yes, tā kā dalīt atbildību, un otras puses, Bet kā tas ir tā kā diviem vadīt, jo pirmkārt, nu, es pats nekad nebiju dzirdējis par tādu modeli, kad ir tā kā divi direktori vienā uzņēmumā. Un tas uzņēmums arī mums tajā laikā bija 26 darbinieki, mēs bijām salīdzinoši mazi, bet. Fast forward tas tā kā ļoti bija skaidrs un ļoti loģisks lēmums patiesībā, lai 200 cilvēkus pēc tam vadītu, divi cilvēki ir ļoti, ļoti labs, man liekas, sastāvs. Jā. Jā, un ļoti labs sastāvs un daudz publiski lielu uzņēmumu Amerikā un arī, protams, citur ir divi vadītāji. Jā. Viens ar tehnisko vairāk tādu tiešām spējām un otrs varbūt ar pārdošanas spējām. Mm-hmm. Un, principā, es saprotu, ka Agris un Lauris tā kā arī gribēja apvienot tās divas pasaules. Un ņemot vērā, ka nevienam no mums, es domāju, ka nebija tādas izteikti tā kā direktori, tā kā mm-hmm. prasmes, un mums nebija arī pieredze, tad skaidrs tā kā salikt mūsu kopā un paskatīties, kas izdosies, bija tas viņa eksperiments, jo principā tas, kā mums arī nokomunicēja, bija tā, ka jūs būsiet divi, vai jūs būsiet divi pēc gada, mēs nezinām. Okay. Paskatīsimies, kā tas izdosies. Protams, tad, kad tu skaties
kad domā tikai individuāli par sevi, tad domā, super, man ir iespēja. Es varu rītīgi nofēlot. Jā. Un tev tā kā neziņa. Tu nezini vienkārši, kā būs. Bet tas, kas mums ar Ingu varbūt bija labi, ka mēs paspējām sastrādāties iepriekš vienā citā projektā, jā. Kur viņš izstrādāja, man bija iespēja tirgot to risinājumu konkrēto. Un tā kā tur kaut kā tā sinerģija bija, un tāpēc bija daudz vieglāk uzsākt, un jau bija jau tā uzticība. Mēs bijām kaut kādā ziņā sevi arī pārbaudījuši. Jā. Un tas ļāva, tā kā, principā, tā kā pilnīgi tā kā baltai lapai sākt visu no nulles. Un, nu jā. Man kaut kāds ļoti liels aizdoms ir par to, ka gan Lauris, gan Agris redzēja to jūsu tandēmu. Viņi jums teica, ka, nu, ja jūs nokļūdīsieties, nu, mēs esam reiķinājušies ar to, bet viņi zināja, ka man liekas, ka sanāks. Jo, nu, viņiem vai nu kaut kāda iekšējā intuīcija uzņēmēja, vai kaut kas cits pateica priekšā. Un fast forward, vairākus gadus priekš tiešām arī sagāja, kā mēs sakam parasti. Jā. Ļoti labi. Okay. Jā, nu es arī, jā, nu, katrā ziņā viņi noteikti ir vizionāri līderi, jā, un es domāju, jā. Ka viņi cilvēks jūt, bet, protams, nevar 100% vienmēr jūs cilvēks, tā kā... Bet ir tā tendence arī, tā, kad es nācu šeit strādāt, man arī nebija īsti pieredzes, un pēc, nu, tā kā tā mana rezumē, nu, es neatbildu 100% tiem kritērijiem, varbūt pat 80%, varbūt pat 60% neatbildu. Bet tagad es atnācu, es parādīju savu autentisko to enerģiju, un jūs kaut kāds uzrunāja toreiz. Un man tāds sajūta vienkārši, ka šeit meklē cilvēkus, kas ir līdzīgi, un tas līdzīgi domājuši, neskatās tik ļoti uz to rezumē tik daudz. Jā, tev taisnība, īstenībā, nu, teiksim, tāda skolas pieredze nav bijusi īsti nekad aktuāla. Vairāk tā kā skatāmies to, cik tu pats gribi daudz iemācīties, kāda ir tava deiksme tā kā vispār pret darbu, kāda ir tava enerģija un vairāk tā kā to. Protams, skatāmies rezultātu, arī cik tev labi tas viss padodās. Un ja tie tā kā abi saliekās enerģija un tas rezultāts, jā, tad loģiski, ka... Jā. Tie darbinieki arī man liekas vislabāko to ROI, biznesa valodā, return on investment, ir jo, piemēram, tu strādā 14 gadus jau. Jā. Ingus strādā, viņam pilngadība tikko bija, 18 gadi. Jā, es strādāju 5. Gads un vēl virkni ar citiem cilvēkiem, kuriem arī līdzīgā setupā iedeva to iespēju, viņš šeit reāli ļoti ilgi strādā. Tas man liekas šausmīgi grūti. Uzņēmēm ir saglabāt to darbinieku ilgstošu laiku, jo viņam jāattīstās, jāpārveido, jātransformē sevi ir jā, kaut kāda unikāla tā vide. Nu, jā, un ja tu atceries to, ko es minēju sākumā, ka tagad es pirmo reizi arī ieraudzīju izsako biroju vai to draugiem tā kā to vidi, tas bija tas, kas man ļoti uzrunāja, jo bija ļoti liels kontrasts pret tā laika 2010. Gada citiem uzņēmiem, kur es biju strādājis. Un, manuprāt, mums joprojām ir izdevies to ne tikai saglabāt, bet vairākas reizes arī uzlabot loģiski šogad laikā. Un mēs arī tagad sēžam mūsu tā kā biroja telpās. Jā, jā, jā. Jā. Tu esi cilvēks, ar kuru parunājot uzreiz ir skaidrs, ka tu esi lielisks pārdevējs. Pirms mēs parunājam par tevi kā par uzņēmu vadītāju un lecam tajos tehniskajās lietās un kaut kādos ieteikumos un padomos, es gribu tomēr, lai tu atgriezies savā tā kā pārdevējām plā. Vai tu vari padalīties ar stāstu, kā tu noslēdzi darījumu, kas nu jau mērāms vairākos miljonos ar Latvijā lielāko transporta uzņēmumu? Šeit mēs, laikam, varam minēt vārdu. Varam, jā. Visur publiski pieņem informāciju. Tas ir Kreiss. Tas ir Baltijā īstenībā viens no lielākajiem pārvadātājiem arī. Jā. Varētu būt pat otrs lielākais. Otrs. Jā, starptautiskie kravu pārvadājumi. Pirmais droši vien ir Teka no Lietuvas. Stāsts visam vienkārši daudz augstie zvani, daudz atteikumu, lielākoties atteikumu, es pateiktu, kā 98% atteikumu tajā laikā, jo tad mēs nemērījām nekā tur hitriešo no cold calliem, cik daudz dabū tikšanās vai tam līdzīgi, tur vairāk bija tā kā vienkārši atver, es neatceros, negluši telefonu grāmatu, bet vienkārši zvani un izdodās, ja nē. Jā. Mēģina tikšanai tikt līdz mītingam. Jā, bet ja konkrēti par Kreiss, tad tur varbūt tā situācija bija tāda, ka uzsākām sadarbību ar vienu mazu klientu, viņam bija kādas varbūt 5 mašīnas. Mums bija tā kā barters.
Mēs viņam iedevām iekārtas, un viņš mums tā kā mēģināja piedāvāt risinājumu tur saltajām kravām. Mm-hmm. Un tā kā mēs to barteru uztaisījām, bet viņam tas viņa projekts neaizgāja. Ja nemaldos, tagad neatceros, viņš varēja samaksāt iekārtas vai nevarēja, tas nav tik svarīgi, bet tā vienā dienā viņš man zvana, viņš saka, Klau, Kreisam ir iekšējais konkurss, būtu vērts ar viņiem tā kā sazināties, tā kā ir iespēja potenciāli tikt iekšā. Bet nu tā kā konteksts neko nedēļ, bet tajā laikā Kreis, tāpat kā arī mēs šodien Mapunā, īstenībā mani kontakti un Ingus kontakti joprojām ir pieejami. Okay. Es, protams, neaicinu tagad, lai visi zvani, bet ja kas, tad viņi tur ir gan telefona numurs, gan arī epas. Tāpat arī bija Sergejam Zaļisko tajā laikā, bija viņa numurs. Šodien vairāk nav, un es nezinu, vai var tik viegli tikt tagad cauri. Tā kā kādreiz to varēja, kad vienkārši paņemt ar weblapu, ir viņa telefona numurs, tu uzvedi, viņš, protams, paceļ, piekrīt tikšanās, ja, un tad mēs arī brausām uz vietas un prezentējām Mapon, mums bija pilotprojekts, viņš bija veiksmīgs, un tad bija tā kā tas rollouts, un tad mēs aprīkojām visu viņu parku. Tajā laikā viņiem bija mēram 150 automašīnas, jeb vilcēji. Jā. Un nu, šodien jau tur arī var redzēt viņu mājaslapā, nemaldos publiski arī informācija virs 2000 vienības, ja skatās kopā vilcējs un refrigerators, ar ko viņi pārdā augstās kraus. Tā kā, nu, ļoti augsts stāsts, tāpēc, ka Kreis arī, protams, nu, tādā ziņā palīdzēja arī mums attīstīt mūsu risinājumus un produktus, kā jau vienu no lielākajiem pārvadātājiem, un ļauj paskatīties bišķiņ plašāk uz tām biznesa problēmām, ko viņi ikdienā risina, un ļauj tā kā uzlabot arī attiecīgi mūsu to risinājumus. Un tad sanāk, ka mēs esam auguši, mūsu klienti auga reizē ar mums, un jā, joprojām ir sadarbība. Tā izstāstīja visu ļoti, ļoti vienkārši, tā kā aizgāju, pazvanīju, noslēdzu darījumu un tā tālāk, bet tur bija, esmu vairāk kā pārliecināts, ka ļoti daudz problēmas tajā posmā. Pastāsti varbūt to situāciju, kā bija, nu es neticu, ka tur visas gludi pilnībā gāja, pastāsti varbūt tādu vissliktāko emociju, kas tev bija, es nezinu, ka tev likās, ka tas darījums vienkārši nojuks, tev ir tā kā tas lielais klients tagad un tev liekas, ka nē, nu, labi, mēs laikam neesam gatavi viņus paņemt vai kaut kas tāds. Nebija tāda situācija, viss tā kā organiski notika? Nu, ko es atceros, viss spilgtāk ir droši vien kaulēšanās par cenu. Ok, jā. Un kravu pārvadātāji to prot ļoti labi. Jā. Ja izmaksas ir, jā, tad vien, nu, jebkur ir lielākā pozīcija. Ja skaidrs, tad ir degviela, tad tur ir mašīna, nu, tā kā vēl pa virsmu apons tāk, nu, to viņi ļoti labi prot, un jāatdzīst, ka tajā laikā nebija baigi daudz instrumentu, kā noturēt to cenu, noturēt to vērtību. Mm-hmm. Arī risinājumi bija krietni vienkāršāki, jo, ja mēs skatāmies tajā laikā, ļoti svarīgi bija redzēt, kur atrodas autovadītājs, kur atrodas mašīna, vienkārši saprast, vai tu nokļūsi galvpunktā, vai viss ir kārtībā, lai nevienam nav jāzvana. Nu, tie ir tādi no drošības viedokļa, bet arī tā skatā, lai tu kā dzīvējā redzētu, kas notiek ar taviem mastiem. Es teiktu, ka tas bija tāds spilgtākais, un varbūt otrs fēles, nu, jeb tāds... Es paturpināšu to kaulēšanās daļu, vienkārši ļoti interesējies pats aktīvi pārdošanā darbojos. Es plus mīnus saprotu un zinu, kāds process strādā, man šķiet, ka es zinu, bet tev jāsēž pretīm ir Sergejam. Sergejs ir uzņēmējs, kas ir krievvalodīgs, viņš krieviski ar jums runāja? Jā, krieviski ar jums runā. Un, jūs sēžat un jūs sakat viņam cenu, viņš saka, ka nē, es neesmu gatavs maksāt tādu cenu par jūsu risinājumu. Kā tas kaulēšanās process notika? Jā, nu, es teiktu, tajā brīdī bija tā, ka ne tikai bija Sergejs, bet arī bija finanšu direktors Boris Zaks. Jā. Un viņš vēl vairāk, man liekas, bija tāds... Tas ir viens no nāvējošākajiem, man liekas, pandēmijā. Kombinācija ir drasmīga. Un es vienkārši spārdu, es, protams, tajā brīdī. Jā. Nu, un, bet es tagad spēju labi, long story short, es tagad spēju aiznes apakaļ uzņēmumu, ka rekur mums ir liels klients, mums ir iespēja noklauzot. Un ja tu atceries, teici, ka mēs tajā laikā tirgojām, nezinu, 50 vienības mēnesī. Mm-hmm. Te bija tā kā iespēja atnest 3 mēnešu rezultātu, salīdzinoši ātri. Un mēs nerunājam tikai par iekārtām, ja tas abunēšanas biznesa, tad viņi turpina maksāt par platformu, par visām mašīnām katru mēnesi gadus uz priekšu. Ja. Mm-hmm. Tā kā bija iespēja aiznest atpakaļ to ziņu. Un pretī saņemt no tā laika īpašniekam, kas var startēt ar lētu cenu. Jā. Bet ja paskatāmies tagad tā, es domāju, ka mēs iedevām nu, reizi divas lētāk, nekā es aizgāju ar to sākotnējo cenu. Okay. Tā kā mēs ļoti daudz atkāpāmies. Un tāpēc es teiktu, ka no tā, no,
nu, no sales puses tas tā kā bija slikts darījums, nenoturēja to cenu, bet atkal, ja skatās uz to brīdi, kādā mēs bijām fāzē, un kad šis klients mums bija vajadzīgs gan no tā apjoma lieluma, gan arī no pieredzes, un arī tā skaitā mēs priekš sevis pateicām, ok, ja mēs dodam atlaidi, tad mēs zinām, ka šis zīmols ir spēcīgs, viņš mums palīdzēs tā kā atvērt durvis šajā nozarē pie citiem klientiem, kas arī beigās nostrādāja, jo godīgi mēs paši sākumā teicām, ka nu, kreis mums droši vien nebūs break-even pat pēc 5 gadiem, ja? Mm-hmm. Un tad bija jāatrod veidi, kā mēs tā kā varam no tā projekta kaut kādas citas iespējas radīt. Jā, interesanti, jūs sanāk iedevāt diskontējā cenu, un viņi pretīm jūs iedeva zināšanas, kas, man liekas, bija krietni lielākas par to samazinājumu cenā, ko jūs viņiem iedevāt sākotnē. Jā, kā jūs vienkārši nākotnē iepārdevāt. Jā, tad retrospektīvi skatoties apakaļ, protams, liekas labs darījums. Tajā brīdī droši vien varējām vēl labāk. Mm-hmm. Bet mēs, protams, no tā iemācījāmies arī uz priekšu, kad tas ankurs, ja kur tu nomet to sākotnējo cenu, nevajadzētu būt pie tavas tā kā tās minimālās robežas, jo sākumā liekas, ka tu gribi aiziet pie liela klienta, iedot savu tā kā vislētāko piedāvājumu kādu vari, un tad viņš tiešām izvēlēsies tev, bet tas, ko viņš dara, viņš vienmēr mēģina vēl tā kā samazināt tās izmaksas un mēģina tev pierādīt, kāpēc viņš nav gatavs maksāt tik daudz. Jo kreis pat jokājās, viņa teica, ka uzstādiet mums visu pa brīvu, un mēs aplīmēsim mašīnas ar māponu. Bet tajā laikā mēs nebijām gatavi. Super darījums, jā, vienkārši. It īpaši māponam. Jā. Ok, forši. Šeit arī ļoti, ļoti, man liekas, tas veiksmes faktors spēlēja, jo tu biji īstajā vietā un īstajā laikā. Tu nepastāstīji visu stāstu, jo tur bija tas konkurss izsludināts, un jūs tieši tajā konkursā ielicāt sanāk pēdējā vagonā, ja es pareizi atceros. Jā. Un tur bija spēcīgāk tajā laikā spēlētāji, kas bija tirgu. Viņi bija izteikuši savus piedāvājumus. Jā, jā. Tā arī bija. Un, iespējams, jau arī vairāk detaļas neatceros, bet, bet vienkārši, es teiktu tā, bišķiņi paveicās, jā, bet it kā saka parasti, ka veiksmes tā kā nav, viss pamatā ir darbs, un tad ir kaut kā tā kā likumsakarība, kur tu nokļūst. Jā, jā. Bet man tā kā, jo tāpat patīk izmantot to vārdu veiksme, jo tomēr tas, ka padev to signālu, tas, ka uzreiz zvanīju, nevis vēl gaidīju, tur nedēļu gatavojos vai tam līdzīgi, vai tur baigo piču būvē, bet vienkārši paņēmu atvēru lapu uzzinī. Man liekas, ka tas tieši arī nostrādāja. Ķēdes reakcijas salikās īstenībā. Pirms tam bija jau izdarījis visus vajadzīgos soļus, lai tas rezultāts būtu. Jā. Interesanti. Mēs tieši sākām par veiksmi runāt, kā tev šķiet, cik ļoti veiksme spēlē faktoru pārdošanas darījumos? Kā es teicu tikko, veiksme kā tāda ir atkarīga no tā, ko tu esi darījis iepriekš. Mm-hmm. Un tad tev liekas, jā, man paveicās, bet īstenībā jau tas darbs, ko tu ieguldīji, tā ir kaut kāda tā disciplīna, kā tu strādā ikdienā. Jā. Un tad kaut kādā brīdī tu var teikt, kā paveicās. Jā, ieteikumi. Tas arī ļoti interesanta lieta, par ko mēs pēc tam tālāk arī parunāsim, jo es zinu, ka jūs ar Ingusu vienmēr esat strādājuši pie tā, lai mūsu citi uzņēmumi, ar kuriem mēs esam noslēguši līgumus, lai viņi mūs ieteiktu arī citiem uzņēmumiem. Par pārdošanu, par pārdevēju kā personu, kas tavuprāt atšķir augstas efektivitātes pārdevēja no tāda vidēja vai zemā līmeņa pārdevēja? Es teiktu, ka jābūt ir organizētam. Mm-hmm. Kā ļoti labi jāplāno savs laiks. Ļoti labi jāsaprot, kas ir tavs prioritātes. Mm-hmm. Kur tu gribi tā kā veltīt savu laiku, jo skaidrs, ka pārdevēju motivē, protams, risinājums, ko viņš tā kā piedāvā, bet tā skaitā arī motivē naudu. Jā, bonus. Jā, un tad attiecīgi droši vien tā kā saprast, kā tu vari pēc iespējas tā kā lielāku to portfelu uzbūvēt, lai saņemtu tā kā pēc iespējas lielāku bonusu, un tad kur tu to savu laiku tā kā iemaini. Un, ja mēs skatāmies šodien, tad skaidrs, ka pieņemsim mapu un kontekstā, es droši vien ieteiktu izvēlēties nozars, ko tu gribi fokusēties, klientu lielums, ko tu gribi fokusēties, tad izveidot attiecīgi tā kā, to stratēģiju, kā to visu darīs. Iepriekš teicu, ka es tā kā pats zvanīju, jo ātri to visu darīju un bija baigi lielais fail rates. Mm-hmm. Jā, nu, tāpēc, tas bija cits laiks bišķiņi. Jā. Bet droši vien tagad es tā ieteiktu. Un tad vienkārši pieturēties pie tās disciplīnas. Un, man teiks, Maikam Taisonam bija teicēns, ka ja tev kaut kas nepatīk, tev tāpat tas ir jādara, tā kā tu to mīlētu. Ja?
Un man liekas, tā ir tas pats, jo kas var tev nepatikt? Es uzvanu augsto zvanu, ir atteikums, man neizdodās. Nu, tā sajūta nav patīkama, ne? Jā. Un ja tu dienā tā aizpieņemsim, nezinu, 30, 40 augsto zvanus un pieņemsim 99% tev ir ne, nu pieņemsim, tev tiešām nesanāk un varbūt ir nav līdz galam noslīpēta tā saruna, nu tad pēc tam pamēģini vēl saņemties, jā, un būt priecīgs un tā kā turpināt uzturēt to enerģiju un prezentēt risinājumu tam līdzīgi. Tā kā es teiktu, ka šīs lietas kopā, un, protams, augstam enerģijas līmenim kaut kādai harizmai jābūt, jā. Man liekas, arī ir ļoti viena svarīga lieta ir jābūt godīgam. Mm-hmm. Nevienam, man liekas, nepatīk tāds pārdevējs uzbāzīgais. Jā. Man liekas, ka ir jāmēģina tā kā tiešām vairāk runāt ar klientu, kā ar cilvēku, mēģināt tā kā jā. Savādāk tā diskusija nevis atnāk. Tu nepārdod īsti biznesam, tu pārdod cilvēkiem, kas ir tajā biznesā. Gal galā viņi uzticās tev. Mm-hmm. Nu, vai uzticās, vai pēc tam neuzticās atkarībā no tā, vai izdarīja kaut soli un tam līdzīgi. Jā, ļoti interesanti. Mēs vēl paturpināsim par to efektīvo pārdevēju. Tas bija vairāk tādas globālas lietas, bet tagad, ja tev būtu jāiedod tādi trīs praktiski padomi, tu noteikti gāji cauri tam pārdošanas procesam, tu uzlaboji sevi, maksimizēji kaut kādas lietas, uzlaboji savu efektivitāti. Kāds būtu tie trīs praktiskie padomi, lai pārdevējs varētu noslēgt vairāk darījumu, tādus reāli, ko viņš uzreiz var sākt tā kā ikdienā pielietot? Pie kā būtu jāpiestrādā varbūt, ja neslēdzās tik daudz? Nu, no šodienas tikā prizmas skatoties. Jā. Es droši vien teiktu tas, ka ir jābūvē networks. Ok. Tas ir ļoti svarīgi, ir ļoti dažādi iespējas, kā to darīt. Jā. Mm-hmm. Mēs varam mēs tam parunāsim tālāk, arī es zinu, ka jūs esat ļoti, ļoti aktīvi par to. Nu jā, tā kā es domāju, ka jābūvē tie kanāli, jābūt pēc iespējas, tā kā cilvēkiem jāzina, kas tu esi, ko tu pārstāvi. Jā. Un jo, kā saka, jo tev spēcīgāks networks, jo vairāk iespēja, ne? Tā kā es teiktu, ka ir jābūt riktīgi atvērtam, un protams, Latvijā mums ir BNI, mums ir izstādes kaut kur starptautiskas un tam līdzīgi, tā kā ir iespējas, kur to darīt, ir iespējas uzstāties publiski, runāt un tā kā izmantot arī to platformu. Mm-hmm. Ok, pavēstīt par sevi visādos veidos. Jā. Tā kā es teiktu tas, droši vien būtu vērts, ņemot vairāk, ka šodien visu var mācīties tiešsaistē. Jā. Un jā. Es teiktu, ka droši vien paskatīties nezinu, labākos pārdevējus un paskatīties tos tips and tricks attiecībā uz to, kā vispār veidot cold callu, kā noslēgt darījumu un tam līdzīgi. Es teiktu, vienkārši mācīties, būt atvērtam un eksperimentēt. To, ko tu mācies eksperimentēt uzreiz ikdienā. Jā. Un, tas ir baigi svarīgi, tāpēc var izlasīt vienkārši un var tā kā atstāt to un cerēt, ka tev kaut kad tas atnāks tā kā atmiņā vai uzpeldēs tajā brīdī, kad liekas, ka tas būs noderīgs un tas arī tā strādā. Jā. Bet vislabākais ir eksperimentēt. Nu, kā piemērs, bet tas jau bija pēc tam, tā kā es biju pārdevējs, es izlasīju Vigantla savas grāmatu, kuri pārdevēja arī baidās. Jā. Un viņš aprakstīja par tādu tā kā boiler room, kur šo te augsto zvans atstrādā un runā tās tikšana. Boilera istaba. Jā, tā kā smieklīgs latvisks tulkojums, bet jā. Jā, es nezinu, kā latviski laikam pareizāk, bet tā kā augsto zvanu istaba, bet nu jā, tā kā tur, kur tu vāries, un tāpēc laikam tas tā kā boilers, jā. Un tas bija tas, ko mēs uzreiz arī noeksperimentējām un īstenībā kaut kā vairāk nekā gadu ieviesām tā kā mūsu tādā ikdienā. Mm-hmm. Bet jā, nu tā kā tās ir varbūt tās... Okay, tā lieta. Viena tāda lieta, ko tu varbūt pats sev ikdienā pamainīji, tāds ļoti praktisks ikdienišķi tāda lieta, ko tu, nezinu, darīji vairākus mēnešus, gadus, tu pamainīji un tāds beigās, tas bija tāds idiots, kāpēc es to darīju? Es varbūt pat tā uzreiz nevaru atsaukt atmiņā, bet tajā laikā, kad es sāku, mums vispār nebija sales CRM, tā kā bija vispār ļoti grūti analizēt tā kā savus datus un tu tunelī, kurā vietā iesprūst un kāpēc tev neizdodās, jā. Tā kā viss bija vairāk tāds trial and error vienkārši. Ok, tad tas ieteikums būtu noteikti analizēt tos darījumus, ne tikai tos, kas tev nesanāca, bet arī tos, kas sanāca un kas sanāca, lai tu varētu replicēt to darbību pēc tam. Jā. Ok, tas bija vērtīgi. Tagad par tādu sarežģītāko darījumu. Es pieļauju, ka kreis varbūt nebija tavs sarežģītākais darījums, jo tur viss notika.
Kāds bija sarežģītākais darījums? Tev tā jāatskatās viens tādu ar negatīvāko emociju, kas visspilgtāk palicis atmiņā ir. Es drušiņi nevaru uzreiz atcerēties, bet man jāpadomā, varbūt mēs varam atgriezties pie šī jautājuma. Varam, jā. Ok. Nav tā, ka tev pašam ik pa laikam gribas ielikt atpakaļ tajā pārdošanas procesā. Skaidrs, ka tas ir krietni vienkāršāk nekā vadīt uzņēmumu un tā, bet tas noteikti ir kaut kāda tā tava zona, kurā tu atrodies, un tu esi on fire vienkārši vienmēr. Man liekas, ka es nezinu, vai krietni vienkāršāk nekā vadīt uzņēmumu. Duši nevar pateikt, jebkurš darbs ir izaicinošs, ir Jā. Tikai citas atbildības un citi pienākumi, citas metriks un tam līdzīgi. Ja par pārdošanu, tad man liekas, ka es tā kā nekad neesmu no viņas aizgājis. Jā, es, protams, esmu krietni rētāk tā kā, saka, tajā laukumā, ja, kur noteikti tā spēle. Jā. Bet tāpat ikdienā sanāk atgriezties gan sarunās ar lieliem klientiem, gan ar partneriem, kas ir mūsu otrs biznesa virziens. Gan arī, man liekas, kad vispār dzīvē tu jau tā kā sev pārdod, arī šobrīd es tā kā sev pārdod, īstenībā, jā, prezentācija ir kaut kādā ziņā tā kā sevis pārdošana. Un, tā kā, man liekas, ka pārdošanas tā kā prasmes vispār ir ļoti vērtīgas. Citi runā, ka vajadzētu pārdošat skolu un ko tik vēl neteiksim tur universitātes vietā vai tam līdzīgi. Jā. Bet jā, nu. Jā, jo mēs pārdodam visu laiku, mēs paņemam pat mēs kā mazi bērni, mēs pārdodam vecākiem ideju, ka viņiem ir jānopērk mums kaut kāda, nezinu, tur konfekta, saldums, vai mums kaut ko gribās, mums kaut kādā veidā ir jāiepārdod viņiem tā ideja. Bērniem tas ļoti smieklīgā veidā sanāk, jo viņi vēl nezina tas visas sociālās tā kā, normas un kā ko jautāt. Un mēs parasti pasmējamies par to, bet mēs pārdodam pa lielam jau no bērna, kā es tā ir. Jā, jā taisnība. Ok, labi, tagad mēs atgriezīsimies, bet pārslēgsimies mazliet vairāk par to vadību. Un es gribu parunāt tieši par mapu un uzņēmumu vadību un izrāvieniem. Kad jūs kopā ar Ingusu Rūķi sākāt vadīt Maponu 2016. Gads, es tur esaprotu. Beigas oktobrs. Jā. Tas ģenerēja aptuveni 3 miljonus eiro gadā. Tagad uzņēmums vidēji ģenerēja vairāk kā 17 miljonus, un šogad un visus iepriekšējos gadus, ja mēs kumulatīvi saliktu, tie būtu 30 līdz 35% katru gadu. Pastāst to, kā jums tas sanāca? Ļoti daudz faktoru, protams, kopā, bet droši vien tagad mēs pārņēmām, mums bija 26 darbinieki, es nemaldos tajā brīdī. Tagad ir 200, tagad, aptuveni, jā. Jā, aptuveni 190 darbinieki šodien ir 6 valstīs, kur mums ir arī uzņēmumi. Nu, tā kā, protams, tas skaits ir krietni lielāks. Jā. Pirmais, ko mēs darījām, mēs pārņemot vadību uzreiz, sākām ņemt klāt programmētājs. Ok. Jo sapratām, ka mums ir jāuzbūvē noteikti risinājumi un jāpaceļ programmatūru citā līmenī, lai mēs varētu iet eksportā. Mēs jau tā kā bijām eksportā, bet bija ļoti jāpieliek, tā teiksim, lai mēs arī varētu konkurēt tajos eksporta tirgos ar pārējiem. Ja es teiktu, ka darbinieki bija viens tāds no lielākajiem faktoriem, kas mums ļāva. Protams, arī tas, ka mēs izmantojām draugiem grupu pieredzi. Jā. Draugiem grupā šodien ir 10 uzņēmumi. Un jau tajā laikā mums bija iespēja mācīties no citu uzņēmumu vadītājiem un no viņu pieredzes. Labi, visi varbūt neeksportē, bet ir no kaut kādiem success un fuck-up storijiem, jā, kas veidojās. Tajā laikā mums arī bija tāds vadītāju sapulcs, kur visi draugiem vadītāji tā kā no katru uzņēmumu sanāca kopā un principā tāds 5 minūtes pitch, kā tev iet, tu varēji izstāstīt, tu varēji uzdot citiem jautājumus. Bet mēs tikai visi bijām zem vienu jumta, līdz ar to bija iespēja apmainīties. Un es domāju, ka mēs ar Ingu noteikti nu, sākumā vispār nesapratām, kā vadīt un kas ir tas pareizais. Bet tas, kas mums varbūt iedevā to pirmo to sajūtu, kad vajag iet big un vajag būt plaši, ir Lauris Liberts. Jā. Jo es atceros, ka mēs ar viņu vai tas jau bija pirmais gads, vai kā, mēs tā kā mēģinājām uzbūvēt kaut kādu to nākotnes vīziju, kur mēs tā kā varētu būt. Un, ja es nemaldos, mēs tur piedāvājām 5 miljoni kaut kādā brīdī, un tad 10 mums likās, nu, ka tie būs tā kā griesti. Jā. Viņš teica, nē, Džeki, te
kā viņš tas laikam, 5, 10, 25, 50 miljoni. Tas ir, nu, principā, viss, ko tu pateici, vairāk nekā 10 tiks pateic. Un tas, ko tajā brīdī, tas, protams, tev paver, tu tā kā vienkārši sāc domāt, ok, bet ja būtu tāds scales, kas būtu tā kā jādara savādāk. Mm-hmm. Tāpat tā atklāsme neatnāk uzreiz, jā. Jā. Jā, es te teiktu kaut kādas lietas, ko mēs... Tas risinājums, ko mēs mēģinājām izstrādāt, gan tas, ka mēs skēlojām augšā pārdošanu. Tas viss vienlaicīgi notika, sanāk, jūs ņēmāt programmētājus darbā un paralēli būvēt risinājumus un vēl ņēmāt pārdevējus, lai tirgotu vēl vairāk lielākos apjomos. Jā, jā. Un aktīvi strādājam tieši uz eksporta tirgiem ar partnerībām, kas tālāk jau pārdod mūsu risinājumus gala klientiem. Un, nu, tā kā sanāk, ka distribūcija tā kā pa vidu. Jā, jā, jā. Ņemot vērā, ka Latvija pat par sevi ļoti maz tirgus, un mēs tajā laikā, ja nemaldos, bijām tirgus līderi, tā kā sevi Latvijā bijām pierādījuši un bijām tā kā noticējuši, ka tas mūsu risinājums tiešām arī varētu skeiloties uz āru, tad, protams, eksports bija viens no lielākajiem fokusiem. Mums žēl, ka mēs toreiz neticējām, ka mēs vispār uzreiz varam iet kādā citā valstī ar mūsu risinājumu. Vienmēr apakaļ paskatoties liekas, ka tu varēji darīt labāk, bet, protams, ka tā bija ļoti laba stratēģija tajā brīdī. Nu, jā, droši vien ļoti daudz lietas, bet jā, mēs varam attīstīt šo sarunu, bet jā. Jā, interesanti. Es arī dzirdu, tagad tāda populāra tēma ir manifestēšana, un viņas parasti izmanto influenceri, ka tu vari apsēsties tur pie galda, rakstīt to, ko tu gribi, un tad tu saņemsi pēkšņi. Lai gan tā īstajā dzīvē nenotiek, ir kaut kas arī jādara, bet es zinu, ka tev ir tas stāsts, ka jūs manifestējāt arī to mapu un izaugsmi, un jūs apzināti tā kā visur likāt un teicāt darbiniekiem, ka hei, tagad šito mēs sasniegsim, šito mēs izdarīsim tā un tā. Lai gan jums pat dažreiz pašiem bija kaut kur tā neticība, kā mēs to izdarīsim, piezagās tas jautājums, bet jūs nekad neparādījāt to zāru. Pastāsti par to interesanto fenomenu. Es domāju, ka mēs vienkārši mēģinājām izdarīt to pašu, ko Lauris mums nodeva, to šoku pirmo, to sajūtu, augsto dušu, kad, kas būs, ja būs 10x, un kad vajag domāt tādā kategorijā. Jā. Mēs toreiz nepārkonvertējām to mērķi varbūt uz apgrozījumu. Mm-hmm. Mums bija mēram 25 līdz 30 tūkstoši automašīnas mapon platformā, kuras ir aprīkots ar mūsu iekārtām. Mēs varam sekot līdzi, kur atrodas un tam līdzīgi. Jā. Tad tas, ko mēs izdarījām, mēs to pirmo mērķi, ko uzstādījām diezgan ātri, bija, ka mēs gribam sasniegt 100 tūkstoši iekārtas uz mapu. Un skaidrs, ka tas mums ir ļoti svarīgi, jo katra vienība nes mums šo te abonēšanas mākslu, kas ir, principā, viena no mūsu galveniem izdzīvošanas avotiem. Jā, jā, jā. Jā. Tā kā, izdzīvošanas, jā, izaugsmes, izaugsmes avotiem. Jā. Manifestēsim tālāk arī. Jā, jā. Bet, nu, skaidrs, ka tas ir ļoti, ļoti, ļoti svarīgi ieņēmumi. Un jā, mēs sākām tiem 100 tūkstošiem. Īstenībā vispār nebija nemazākā sajāga, kā mēs to sasniegsim vai tam līdzīgi. Tas ir 300 vairāk procentu pieaugums tomēr iekārtu. Jā. Un mums bija pirmais All Hands, kas tā kā mapon darbinieku lielā sapulce. Toreiz gan, nu, cik, nu, tas bija mazāk, bija skaits ar darbiniekiem, bet to mēs pārņēmām starp citu, ja nemaldos, no Printful, jo viņi tā kā pārgāja uz to, ko dar kotēti biržā uzņēmumi. Un tas tā kā bija ļoti, ļoti tā labs veids, kā nodot informāciju tālāk darbiniekiem. Jā, un tajā pirmajā mūsu allhandā mēs arī, man liekas, vai pirmajā vai otrajā paziņojām par šiem te 100 tūkstošiem. Un, protams, ka darbinieki tā kā sākumā sasmējās un nebija ticība. Jā. Bet kaut kur, man liekas, tas visiem tā kā palika pakausī. Un tad jau sākām domāt vairāk, kā, ok, nu, ja 100 tūkstoši, tad kā mums vajadzētu sagatavot, piemēram, infrastruktūru, lai mēs tikai varētu skeiloties kopā ar to pieslēgto vienību skaitu, kas mums ir nepieciešams kaut kādās citās operācijās, cik mums ir nepieciešams, teiksim, tur partneri un tam līdzīgi. Jā, jūs sākāt tā kā ievirzījāt to kuģi tajā virzienā, un tad tā ziņa aizgāja visumā. Jā. Un tas viss nomanifestējās un atnāca beigās. Bet interesanti ir tas, ka līdz 100 tūkstošiem jūs tikāt, cik gadu laikā 100 tūkstoši iekārtas sasniedz mapons? Liekas, kaut kādā 16. 17. jūs uzlikāt to mērķi, 100 tūkstoši, ja? Jā, īstenībā var apsīties, es tagad neatceros no galas, bet vai 19. vai 20. gads mēs sasniedzām 100 tūkstoši. Skaidrs, ka sākums bija krietni lēnāks, neatceros, ko 10-15 tūkstoši gadā. Jā. Un šodien mums ir 205 tūkstoši, tā kā principā
tagad jau, man teiks, pēdējā gadī sanāk, šogad laikam sanāca 80 tūkstoši vienības pieslēgta. Kā... Jā, mēs kāpinām gandrīz divām reizēm to tempu sanāk. Jā, tagad jau es teiktu gandrīz pa divām reizēm aug, ja tā kā salīdzina. Jā. Bet, ja mēs tajā laikā, piem, uzbraudām to... Uzspraudām mērķi, nezinu, pateicu tā no angļos, laikam pārtulkoju, bet nosprādām mērķi, jā, tas jā. 100 tūkstoši vienības, tad tagad, protams, mums ir atkal citi crazy mērķi, mēs gribam būt top 10 uzņēmums tieši mūsu, tā kā, mūsu industrijā, Eiropā, jā. Un tas jau ir vēl krietni lielāk, tā kā, tas scales. Jā, interesanti. Jūs ar Ingusu, tagad mēs tieši pieslēgsimies tam tai tēmai par networkingu un attiecību veidošanu. Jūs ar Ingusu vienmēr veidojāt attiecības ar dažādiem piegādātājiem, konkurentiem un kopumā cilvēkiem, kas tieši uzreiz Maponam īsti nevarēja dot pienesumu, tā kā tieši biznesā. Mm-hmm. Kā tev šķiet, cik lielu lomu tas spēlēja uzņēmu kopējā izaugsmē? Ilgtermiņā, es domāju, es nerunāju par uzreiz kaut kādiem noslēgtiem darījumiem un tā tālāk. Es domāju, ka mēs vienmēr bijām draudzīgi, kaut kādā ziņā atklāti, tā kā dalījāmies ar mūsu pieredzi. Mm-hmm. Man liekas, ka tā ir tāda ļoti laba prakse. Tas labāk nekā tur ar viltu kaut ko vai mēģināt, nezinu, informāciju izdabūt dažādos veidos un nevienmēr būt patiesi. Mm-hmm. Kāpēc tā cilvēki droši vien dara vai uzņēmums, ka baidās, ka, nezinu, tavs zināšanas vai to, ko tu esi uztaisījis, var viegli nokupēt, bet parasti jau tu redzi tikai tā kā to gala rezultātu, bet tu nezini apakšā, kas tur tā kā ir izdarīts par darbu, kāpēc mēs vispār to darījām. Tā kā es teiktu, ka visur izstādēs arī, kur mēs bijām vai kur mēs runājam ar konkurentu, mēs tā kā vienmēr arī rādījām, ko mēs daram, kas mēs esam, tā kā īsti nebaidējāmies, parādījām arī nu, tādā ziņā to savu spēku pozīciju, kad ir OK, Jā. Ka mēs varam mierīgi dalīties. Bija arī citi uzņēmumi, kas tieši tāpat arī attiecās, bija citi, kas atkal visu tā slepenāk darīja. Nu, tā kā ļoti dažādi. Un tā skaitā arī ar lielākiem iekārtu ražotājiem Eiropā, pasaulē arī uzturējām kontaktus, vienkārši draudzējāmies. Protams, ka tagad tas viss nāk atpakaļ, nu, kaut kādā ziņā, labā ziņā, jā, protams, teica par to networku, bet jā. Tad cilvēki, varbūt kāds uzņēmējs klausīsies un domās, kurš pie velna ar konkurentiem tā kā runājās un veido aktīvu attiecību, viņš visu var nokapēt no tevis. Es vienkārši pastāstīšu piemēru no manas ikdienas, kas notika, kad tu ar konkurentiem esi ļoti draudzīgās attiecībās. Es neatklāšu konkrētus konkurentus, tas ir ārzemēs eksporta tirgos, bet mums ir tāds uzņēmums, kuram, ja viņam nesaiet ar partneri kaut kas vai gala klientu, viņš to gala klientu atdod mums, jo viņš zina mūsu specifiku sistēmas. Viņš zina, kur mēs esam labākie, un viņš saka, ej pie Mapona, viņi tev noteikti palīdzēs ar šo. Un tādā veidā mēs... Spēlīgi teikt, bet mums no konkurentiem nāk ieteikumi, ko grūti diezgan saprast ir tādā biznesa kontekstā, bet ja tu tiešām pret visiem izturies ļoti labi, protams, nevajag pašaut pār strīpu, nevajag izturēties par tādu cilvēku uzņēmumu, kas pret tevi slikti izturās vēl joprojām tikpat labi kā pret pārējiem, bet tas vienkārši parāda to, ka tas kaut kādā veidā strādā un paliek un aizķerās, un tie labie case ir tieši tādi, ka tev nāk no turienes darījumi arī no konkurentiem. Jā. Tas ir dīvaini. Jā, šis ir interesants stāsts. Man ir no otras puses arī tieši par šo paturpinot. Tad, mums bija pirmais M&A darījums, kur mēs iegādājāmies vienu Latvijas uzņēmumu. Kā mēs varam latviski pārtulkot M&A? Tad iegāda apvienošanās. Jā, kur mēs iegādājāmies. Nu, šajā gadījumā var teikt, ka iegādājas uzņēmumu. Mūsu gadījumā mēs nevis iegādājāmies un apvienojāmies ar uzņēmumu, bet iegādājāmies tā uzņēmuma portfeli, klienta portfeli. Jā. Un tur atkal nospēlēja tieši loma tas, ko tu kā tikko aprakstīji. Viņam bija ļoti svarīgi ne tikai vienkārši pārdot savu portfeli Maponam vai kādam citam, bet viņam bija svarīgi, tā kā, ņemot vērā, ka viņi bija īpašnieki, kas tos klients ir uzrunājuši, iegūši, tie klienti izmantoja viņu risinājumus, uzbūvējuši attiecības. Viņam bija svarīgi, ka viņi arī pēc tam jūtās labi un zina, ka par viņiem parūpēsies un ka būs labi risinājumi un var tā kā, tā kā būt droši. Un tas viņam arī bija ļoti svarīgi. Un tā, kad notika šī te izvēle starp Maponu un tam līdzīgi, tas arī bija viens no faktoriem. Un vismaz tā viņi mums teica. Un to mēs arī redzam citos darījumos, kas mums šobrīd ir. Kad tas ir arī svarīgs aspekts. Jā. Jo vienkārši tie mazākie uzņēmumi, viņi nav tikuši tā izaugsmes fāzē. Un viņi to savu bērniņu, nu, es parasti saucu to par bērniņu,
tā smieklīgi teikt, bet tas ir tā uzņēmēja konkrētais bērns, jo viņš viņā ir ieguldījis visu savu gandrīz dzīvi pēdējo, nezinu, 5, 10, 20 gadu laikā. Un viņš grib, lai to bērnu adoptē kāds cilvēks, kas par viņu tiešām arī var parūpēties, ja mēs tādās analoģijās runājam. Tā kā es domāju, ka viņi baigi nemeloja ar to, jo tiešām tās attiecības, ko tu izveido ar tiem klientiem, tīpaši, ja tu esi founderis, viņas ir citādāks mazliet nevis tad, kad es kā pārdevējs aizbraucu pie tevis, kaut ko tev pārdodu, tev tas strādā viss un viss ir baigi forši, bet tas ir savādāk mazliet. Jā, precīzi, un arī šo mēs pamanījām arī eksporta kontekstā, kur viens no atkal lieliem spēlētājiem pasaulē tieši mūsu nozarē arī rekomendē mūsu saviem partneriem, ja viņi gadījumā nevar izpildīt kaut kādas tur X lietas, ko mēs nodrošinām. Un tādā ziņā arī cēpuri viņiem nost, ka viņi vispār ir drosmīgi un arī tā kā padod tālāk. Mm-hmm. Viņam eventuāli ir svarīgi, varbūt tas partners atnāks pie mums, paņems kaut kādu vienas risinājumus, un viņiem tomēr iespējams kaut ko citu no viņa tā kā marketplace. Nu, tā kā jā. Jā. Un no tā tipiskā sales viedokļa, mēs atlicam atpakaļ, tad tas networkings ļoti palīdz ar to, ka tev nav tik daudz tie augstie zvani jāzvana. Tev viņi ir tāpat tās jāzvana, bet tev tie līdi nāk iekšā organiski darījumi, un tu vari viņus vieglāk noslēgt. Jā, šitā laba atziņa. Tieši tā, un tev ir iespēja tiešām vai nu pašam visam malties cauri un turpināt, vai arī tu uzbūvē to networku, un network strādā tikā tavā vietā. Jā. Nu, ja tā var teikt, jā. Mm-hmm, mm-hmm. Mēs pieskārāmies arī tam, ka jūs esat tāds unikāls gadījums, kad jūs sākāt ar Ingus, jūs bijāt divi co-CEO, kā latviski pareizi to pateikt. Divi direktori. Divi direktori, kopvadītāji. Jā, kopvadītāji. Jā, un tavuprāt, kāpēc jums ar Ingus Rūķi tik labi saskanēja? Kāpēc jūs tik labi sastrādājaties? Jūs bijāt tajā projektā kopā abi, jūs tur jau sastrādājaties. Kā tas tieši strādā? Ingus ir par tehniski vairāk atbildīgs, tu esi par pārdošanu, un kā jūs nodalat tās robežas? Jā, Mapunā šodien, kā mēs arī stāstam citiem, tad vairāk es atbildīgs par komercpusi, pārdošana, klienta atbalsts, uzstādīšanas, viss tā daļa, un Ingus ir atbildīgs vairāk tieši par inženieriem, tātad izstrādi, iekārtas ražošanu, platformas izstrādi un vairāk tā kā to daļu. Un arī tajā laikā, kad mēs strādājam kopā tajā projektā, tad Ingus izstrādāja, kodēja pats. Kas tagad liekas, protams, neiedomājam, ka tu vadi un kodē, tā nav laba kombinācija, bet tā bija, un protams, viņš pēc laika to nodeva tālāk, un es tajā laikā pārdevu. Mm-hmm. Un es domāju, tas, ko viņš izstrādāja, un tas, kas varēja pārdot to, ko viņš izstrādāja, radīja šo te uzticību savā starpā, radīja šīs te sarunas, radīja šos te brainstorms, jeb prāta vētras, un mēs ļoti ātri, man liekas, kad mums nebija tādi izteikti ego, ka viens grib būt foršāks par otru vai lielāka ietekme vai tam līdzīgi. Bija tā uzticība. Mums bija ļoti bieži bija apmaiņas tieši par pieredzi, kā mēs vadām uzņēmumu, par kaut kādām lietām. Es stāstīju par savām komandām, viņš par savām. Un tā kā viens otru mentorējām kaut kādā ziņā un vienkārši uzklausījām un tā kā kopīgi pieņēmām lēmumus. Un daudziem varbūt liekas, ka nu, grūti ir pieņemt lēmumu, ja diviem tā kā jāpieņem, jo var pilnīgi atšķirties viedokļi, kas ir arī labi. Nav tā, ka vienmēr jāskrīt, bet mūsu gadījumā bija tāda ļoti laba sinerģija. Un tas, ko mēs arī izdarījām ļoti agri, mēs sākām rakstīt tādas iknedēļas kā mēs sakām, status update par to, kā iet uzņēmumu. Un mēs savā starpā, ja? Tā kā, tas bija doma tā kā priekš mums, tā kā dienas grāmata, kur ir tā kā par atsevišķiem departamentiem, kas ir kaut kādi tādi galvenie notikumi vai varbūt netika patīkami notikumi, kas vispār notiek, kas ir tie mūsu challenge. Un tad mēs to iknedēļas, to tādu status update arī dalījāmies tālāk ar akcionāriem, ar valdi, un principā to mēs turpinām darīt arī joprojām šodien. Tā kā principā katru nedēļu. Un uz tās pašu bāzes, protams, mēs arī ar mūsu kolēģiem arī iknedēļas tā kā ietvaros sarunājamies un saprotam, kas notiek uzņēmumā. Un tas sākumā bija ļoti, ļoti svarīgi, tāpēc, ka tu tā kā saproti to stāvokli, to veselības stāvokli, kur tu esi,
un ļauj tev būt dinamiskākam un ātrāk pieņemt lēmumus. Jā, tu pavadi daudz tikai laika runājot, domājot, bet un tad loģiski caur tām sarunām, caur tiem darbiem un redzot, kad arī sāk izdoties, arī veidojās šī te sadarbība. Nu, un Ingus joprojām man ir, protams, ļoti liels mentors. Viņš ir ļoti gudrs, viņam redz ir arī šī te programmētāja tā domāšana. Viņš ļoti labi māk izskaidrot sarežģītas lietas vienkārši. Mm-hmm. Un attiecīgi, ja es kaut ko nesapratu, es zinu, ka es vienmēr varu pajautāt viņam. Viņš man to visu ļoti viegli sapako, un es to varu sapakot tālāk ļoti viegli partnerim, klientam, nu vienalga. No tāda viedokļa tā sinerģija bija ļoti laba. Viņš, starp citu, arī ļoti labs pārdevējs, bet, kā viņš saka, viņam pašam nepatīk, ka varbūt tā rutīna, kas būtu jādara. Jā. Man atkal tā rutīna bija OK, un tāpēc, tāpēc jā. Jā, tu tieši minēji smieklīgi, es iedomājos uzreiz par Ingus, un tu minēji par to, ka viņš programēja. Bet es joprojām izmantoju savos sales pičos, kad es, piemēram, mūsu sabrisinājumu tahogramu tirgoju, tad es saku uzņēmējiem, hei, ka šito mūsu uzņēmu vadītājs ir programma, es jau, ok, baigi forši. Jā. Tas diezgan labi strādā, jo tā ir taisnība, tas ir autentiski, jā. Un es viņiem nevienā brīdī nemeloju. Jā. Un tiešām tagad sākās kaut kādas problēmas, tad Ingus arī ir tas cilvēks, kurš zina visu pilnībā par to konkrēto, konkrēto risinājumu. Ne tikai tehniski tā kā virspusē, bet tehniski koda līmenī dažreiz pat. 100%. Un arī, ja tu atgriezies apakai pie tā kreisa gadījuma, ja, kur mēs tā kā runājam par to lielo klientu, un ko mēs tagad esam, jau zinām, ka tagad strādā lieliem klientiem, ir ļoti būtiski, ka nosedz uzreiz arī to tehnisko pusi un spēj iedziļināties tā kā viņa biznesa problēmās, mm-hmm. uzreiz saprast, kā aizmugurē šis risinājums strādā, kā viņš ir būvēts, un vai tu viņam var palīdzēt tā kā atrisināt tās problēmas. Vai tos izaicinājumus, ko viņš ikdienā saskarās. Neviens negrib, ka tu vienkārši atbrauc viņam pārdod kaut kādu foršu piču, bet tā kā tiešām, lai tā saruna ir jēgpilna. Uztais pievienoto vērtību. Jā, un tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Un tā kā, ja tās divas pasaules tā kā ir vēl vienā cilvēkā, mm-hmm. tas ir super. Jā, tas ir diezgan liels retums. Ir daudz tādu unikumu, bet nepārāk bieži mēs to varam sastapt. Interesanti. Tā sinerģija starp jums un tas viss, ko mēs tikko runājām, tas bija tāds pozitīvais aspekts. Bet, kā tu zini, katrā laulībā ir kaut kādas krīzes, iestājās kaut kādi, nezinu, apātijas periodi vai nepatika vienam par to otru. Jums noteikti ar Ingusu ir bijis kāds lēmums vai projekts, kur laikā jūs tā kā esat sastrīdējušies, un varbūt gala rezultātā uz kaut kādu brīdi tie lēmumi, kas tika pieņemti, nebija tik tā kā labi varbūt uzņēmumam. Pastāsti par to periodu. Es teiktu, ka sākumā varbūt tiešām bija tāds rozā brilles un arī tā sinerģija arī bija svarīga, tāpēc, ka no tā bija atkarīgs, kā es mapunam, kā es arī, protams, mums. Tā kā es teiktu, ka mēs arī bijām, protams, ieinteresēti sadarboties. Jā. Ja skatos šodien, skaidrs, ka mums ir bijuši strīda situācijas, skaidrs, ka mēs neesam piekrituši kaut kādiem lēmumiem, un tad parasti nāk palīgā valde. Valdē vairākums nobalso, un tad… Jā. Nu, kur tā kā ideja vai tam virzienam notic vairāk, tur arī nobalso. No hard feelings, tā kā visi kārtībā. Pēdējā laikā, ko es esmu pamanījis, nu, tad varbūt ir kaut kādas situācijas, kur Ingum, viņš pamana kaut kādas lietas, kur, teiksim, tajā manā lauciņā kaut kas līdz galam nestrādā. Jā. Un tad, viņš man pasaka, tagad es noģērs, ka man kaut kāda pirmā tāda sajūta. Nu, ka tā kā iedzeļ, ka sāp, un saproti, nu, laikam jau taisnība, un stulbi, ka pats neiedomājos, bet tu tā kā atceries, protams, hei, nu, tas jau īstenībā veselīgi, ka viņš to saka. Jā, tā kā, bet tas laikam tas ego lieta, un tā kā es vienmēr cenšos to ego nolikt malā, bet es pat tādus izcils strīds nevaru būt, mums ir bijuši kaut kādi, teiksim, neskaņas par uzņēmumu, kur mēs gribam iegādāties. Es, piemēram, tā var teikt, iemīlos tajā uzņēmumā, liekas, ka šito vajadzētu, un tas būtu super priekš mapona, un tad Ingus varbūt tur vairāk risu saskata, un tad mēs tā kā tajā brīdī esam izmantojuši, piemēram, valdi, lai nolemtu, ko darītu, bet jā, tas ir normāli. Jā, man viss cauri, kad tu stāsti par tām attiecībām, kā jūs vadat to uzņēmumu, viens vārds nāk visu laiku prātā latviski, tas ir pieticība, bet viņš neizklausās tik forši kā angļu valodas versija, kas ir humbleness. Jā. Jūs abi esat tādi ļoti humble, un es neesmu īsti, vismaz savā darba stāžu laikā, es neesmu
redzējis, ka tas mainītos kaut kādā veidā. Man liekas, tas ļoti, ļoti forši, ka jūs to uzņēmu vadat nevis vertikāli, bet horizontāli. Jā. Nav tāds, ka es nevaru pie tevis pieiet aprunāties, tev varbūt ir mazāk laika, un es to ļoti labi saprotu. Bet tad, kaut kas ļoti sasāpēs, es varu vienmēr uzzvanīt, parunāt, un to var, manuprāt, darīt gan rīzie kurš darbinieks. Un jūs vienmēr uzklausat, nav tāds, esmu boss līderis, tu nevar ar mani runāt. Nē, tieši otrādāk. Jūs pat aicinat tos cilvēkus, tu ar savu enerģiju, Ingus ar savu kompetenci, kad viss ir slikti, tad visi parasti iet pie viņa. Jā. Zin kā, laikam, nu, viens ir tas, kad mums ir atklātā tipa birojas. Jā. Divi, tas, ka mēs uzreiz jau aizsēdēju vairāk pie pārdevēja galda, Ingus sēdēju vairāk pie izstrādātāja galda, bet tā telpa nu, nebija super liela, bet mēs kā visi bijām kopā. Un jau no pirmās dienas, nu, ne tikai, kad mēs vadījām, bet arī iepriekš, principā jau visa draugiem grupas kultūra ir tāda, ka, kad nav durvis vadītājiem, tev nav kabineti, tu var, tā kā, jebkurā brīdī tu esi pieejams. Jā, tur ir savi kaut kādi citi aspekti, kad kā tu tā kā spēj noturēt kaut kādu fokusu un koncentrēties, un vai tu vienmēr var izdarīt no tās vietas, bet no otras puses sakal, tu visu laiku esi tajā vidē, tu visu dzirdi, ļoti ātri var arī aprunāties, apmainīties ar informāciju. Tā kā tur ir noteikti iegumi un arī jau no pirmās dienas, un tas atkal, ja tā kā ir grupas vērtības, mēs vienmēr esam atvērti kolēģiem un necenšamies uzbūvēt kaut kādas barjeras pa vidu un mierīgi var zvanīt, mierīgi var rakstīt, mierīgi var pienākt, mierīgi var aprunāties un tas ir ļoti vērtīgi. Tā kā, un tas ir joprojām šodien un mēs neko nemainīsim, nav vispār nekāds plāns mainīt kaut ko. Jā, draugu grupa. Draugiem. Draugiem, jā. Jā. Ok. Jūs ar vadības komandu pēdējo gadu laikā, kā tu minēji arī iepriekš, es esmu veikuši dažādu uzņēmu pirkšanas darījumus, M&A darījumus. Kā šīs sarunas varbūt atšķirās no tādiem tipiskiem, varbūt lielākiem pārdošanas darījumiem, ja vispār ir kaut kādas atšķirības? Es teiktu, ka tāds ļoti izteikts, nu, ir atšķirības kaut kādos posmos, ja mēs skatāmies to pašu sākumu, tad ir izpēte, tu atrodi sevi interesējošo uzņēmumu, sameklē kaut kādu, nezinu, piemēram, publiski pieejamo informāciju par finansēm, par to, ko viņi dar mājaslapā, uz ko viņi fokusējās, kādas cenas, visu, ko tu var publiski salasīt, tā kā to tu salasi. Tad saproti, vai tas tikai iet kopā ar tavu stratēģiju vai arī to, kā mēs kā uzņēmums, kurā virzienā ejam, tad mēģini tikai saprast, par darbiniekiem vairāk saprast, kāda ir viņa kultūra, vai būs viegli integrēties, konsolidēties, tā kā apvienojamies. Bet, ja mēs skatāmies tālāk, tā, man teiks, tā būtiskākā atšķirība, nu, kaut kādā ziņā ar lieliem klientiem, tev arī tikai tāds izpētes, angliski šos tās due diligence, pēc latviski neatceros to vārdu, bet… Izpēte, priekšizpēte. Jā, tikai dziļāk izpēte par to uzņēmumu, un skaidrs, ka tieši šajā uzņēmuma pirkšanā un apvienošanās tur ir krietni padziļinātāk, tur gan no juridiskās puses, gan no finanšu puses, gan tehniskās puses, un tas process var aizņemt dažreiz tur mēnesi, divu mēnešu, varbūt pat ilgāk atkarībā no uzņēmuma lieluma, un tad tu mēģini tā kā tu ir identificēt, kas ir tie sarkanie karogi, un kas ir tās lietas, kā patīk, un tam līdzīgi. Un ja mēs runājam par klientiem, tad bieži vien, protams, kad nu, tas izpētes posms tev nav laika tik ilgi pētīt, bet ja mēs runājam nu, par tādiem super lieliem enterprise level klientiem, tad es teiktu, ka tur gan ir jāizpēt, jo kaut kādā ziņā ir tie finanšu riski atkarībā no tavu biznesa modeļa, ja tu pieņemsim savu risinājumu, mūsu risinājums tā kā daļa ir arī iekārts. Jā. Ja tie iekārts tirgo tā kā uzreiz un viņš nopērk, protams, tavu riski nav. Bet ja tā kā visu dod nomā un noslēdz līgumu, piemēram, tur uz 3 gadiem, nu, tad tavs risks ir, ka, nezinu, tas uzņēmums pēkšņi var bankrutēt, varbūt kaut kādas finansiālas grūtības, var, nu, viss kaut kas var būt. Un tad tev, protams, ir jāizvērtē, viņš būs maksātspējīgs. Un tā kā tā bet tas pašs process, tas tā izpēte, tā sazināšanās, to tikšanos organizēšanu uz vietas, tā kā viss tā prezentācija gan par tavu uzņēmumu, jo tev tā kā ir jāiepārdod arī sevi. Jā, kāpēc viņiem vajadzētu tev pārdoties? Tieši tā, un kāpēc tieši tev? Un es sajušu šodien, principā, pie uzņēmumiem, kas ir interesanti, pie viņiem nāk ļoti daudz, gan visi fondi, gan citi investori, gan mūsu konkurenti, un nu, kāpēc tieši ar tevi turpināt tās sarunas? Nu, tā kā viņi arī skatās, jo daudzi tā kā uzņēmuma dibinātāji, kas pēc tam arī vada tos uzņēmumus, viņi jau bieži vien tā kā paliek un turpina vadīt, un arī mūsu gadījumos ir šādi uzņēmumi, kur iepriekšējie founderi,
paliek mapunā, vadīt to jauno uzņēmumu, ko mēs iegādājāmies. Nu, tā kā un palīdz mums audzēt viņu tālāk. Jā, man liekas, ka tās ir tādas kaut kādas tādas īsumā, tās galvenās lietas. Tu pieskāries dažām jau, bet ja tev pēc par eto principu būtu jāizvēlās tā kā top 3 lietas, kam būtu jāpievērš uzmanība iegādājoties citus uzņēmumus? Nu, tātad, kas nes vislielāko, tā kā ir kaut kādas mazas, nenozīmīgas lietas, kas varbūt tik lielu impaktu nevar uztaisīt, tā kā ietekmēt to darījumu. Jā, nu, tad finanses. Finanšu stāvoklis. Cik veselīgi, jā, tad tas viss. Jā. Cilvēki. Cilvēki. Cilvēki, jā. Nu, ļoti svarīgi, tāpēc, ka iegādājoties uzņēmumu, tu arī komplektā iegūsti tos cilvēkus, tos darbinieks, kas ir tajā organizācijā. Bija, nu, kā jau tu saproti, tad viņi ir uzbūvējuši un tikuši tik tālu. Tajā brīdī, kad tu viņus uzrunā, nu, tad, vai nu ir ļoti labs izaugsmes stāsts, un tu esi tā kā tas nākamais turpinājums, nāc iekšā ar naudu, ar zināšanām, ar labāku platformu, palīdz viņiem tā kā vēl ātrāk turpināt to izaugsmi. Tā kā cilvēki ļoti svarīgi, jo tā kā mēģina skatīties arī plašāk, vai tie cilvēki darba mūsu organizācijā, vai viņi var ienest jaunas zināšanas. Viņi var nosekt kaut kādas pozīcijas, kas mums šeit nav. Tā kā mēs skatāmies tādā veidā, un mēs skatāmies arī, kā tās kultūras sadara, jo, ja ir pilnīgi atšķirīgas, tad ir ļoti grūti tā kā integrēties. Nu, tā kā tie ir svarīgi aspekti. Nu, un trešais, nu, vismaz mūsu biznesā ir super svarīgi tieši tā tehniskā puse, jo tas, kā mēs to skatāmies, tad, ja mēs iegādājamies uzņēmumu, viņu klientu portfeli, un bieži vien viņiem ir kaut kāda savu platformu, ko viņi arī ir izstrādājuši vai no citiem white labelojuši, tad ir jāsaprot, kāda ir tā funkciju atšķirība starp to, ko šodien izmanto viņu klienti un vai mēs to spējam nosekt mapunā. Un ja ir kaut kāds šis tilts, kur viņš ir, nezinu, ir lielāks un mums ir tā kā jāpavada laiks ar savu izstrādes komandu tamlīdzīgi, lai uzbūvētu precīši tos pašus risinājumus, ja mums ir nav. Skaidrs, ka tas mums izmaksā vēl papildus naudu. Jā. Ir kaut kāds risks, ka tie klienti varbūt negaidīs tik ilgi un vispār aizies kaut kur citur un izmantos kādu citu risinājumu. Attiecīgi, piemēram, nopērkot un apvienoties ar uzņēmumu, tev ir risks, ka tu var kaut kādu daļu no portfeļa pazaudēt. Protams, ka to vienmēr mēs arī iekļaujam pašā tajā darījumā iekšā, vienmēr pieņemam, ka kaut kādu daļu var pazaudēt. Ideālā scenārijā mēs, protams, ejam uz to, lai nevienu nepazaudētu. Bet tā kā, es teiktu, tā kā mēs izvērtējam, ja, 80-20 viņš strādā visur, viņš strādā gan. Kāds risinājums tu izstrādās, tu pieņem to, kas dara 80% klientiem. Jā. Ja tu domā arī, nu, citās kategorijās, tas parēj to strādā visur. Jā, tas ir tāds unikāls princips, ko tu vari visur pielāgāt. Ok, tātad finanses, cilvēki un tehniskās platformas īpašības risinājumi. Tieši tā. Ok, tu esi piedalījies arī vairākos simtos tā kā sārunu ar dažādu uzņēmumu vadītājiem. Kāda būtu viena spilgtākā iezīme, kas tavuprāt, viņus visus raksturo, ka tu ej, un es šito esmu redzējis, un tas visu laiku tā kā atkārtojās. Tu domā tā kā globāli par uzņēmumu vadītājiem? Jā, tieši tā kā uzņēmējs, kā negribu teikt suga, bet kā tips, cilvēka tips. Kas viņos tāds unikāls ir? Kāpēc tieši viņi tāda viena spilgtākā iezīme, kas tev? Man liekas, ka viņi ļoti labi. Nu, vismaz, manuprāt, viņi ļoti labi jūt cilvēkus. Nesanāks vienā vārdā, bet viņi spēj tev tā kā iedot to ticību un pārliecību, ka tu varēsi to sasniegt. Un viņi ir tie vizionāri. Un tā kā viņi spēj iepārdot tev savu vīziju un atrast to cilvēku, droši vien, kas tā kā tam notic un spēj pacelt kaut kādā tajā līmenī. Tas ir, ja mēs tā par veiksmīgiem runājām, un kas var iedvesmot un uz droši vien, uz kuriem es tā kā skatītos un kas iedvesmotu mani, kā es teiktu. Jā. Vīzija. Interesanti. Man liekas, tā vīzija ir ļoti būtiskajā, ja mēs arī runājam sākumā par to, ka Laurs mums arī visu tā kā pareizi turēs 10, jā, tas ir vairāk tā kā, jo tu tā kā nebaidies domāt drošāk vai, nu, tā kā lielāk, tad jā, un katru reizi, kad tev sanāk tā kā to izdarīt, tu visu laiku paplet to savu robežu tā kā tālāk un tālāk un tālāk. Jā, pat ja sanāks 50%,
Nav jau 100, jā, tas ir ļoti ambiciozs mērķis uzstāda un kādai pusi no viņiem sasniedz. Es domāju, ka tas ir super. Jā. Un tāpēc mēs arī bieži vien runājam ar kolēģiem, nu, kad ja tu skaties nākamo gadu un piesaki kādu budžetu likt, tad nevajag likt tādu, kur tu vari izpildīt, jā, 100%. Labāk uzliec viņu agresīvāku, nebaidies. Protams, ka bankas, investori, jā, viņiem ir pēc iespējas precīzāk jāreportē, jā, bet ja mēs vispār tā runājam, tad labāk likt krietni ambiciozāks mērķis. Un varbūt labi to var tagad varbūt grūtāk darīt ar finanšu mērķiem, tāpēc, kā es saku, ir kam atkal jāparāda kaut kāds tās atskaits, un tev tikai jābūt virs un vārds, ko tu tā kā solīti, ka vismaz sasniedz. Jā. Bet iekšā uzņēmumā mēs varam arī likt daudz ambiciozāks mērķis uz kaut kādiem iekšējiem projektiem. Nezinu, mēs pabeigt kaut kādu X risinājumu krietni ātrāk, nekā mēs sākumā domājām, un mēs visi pie tā strādājam. Nu, un tam līdzīgi. Mm-hmm. Okay. Tagad mazliet cita tēma, tādā ikdienas uzņēmuma vadība vai kā tu precīzāk sagatavojies tajai dienai. Esmu redzējis ļoti daudz video ar dažādu lielu uzņēmumu vadītājiem un viņu ikdienas tā kā rutīnām. Tur rīta rutīna, ko viņi pa dienu dara. Kāda izskatās tava ikdienas rutīna? Ko tu, piemēram, dari no rīta? Pēc tam, ko tu dari tā kā visu dienu un kā tu vakarā varbūt atslēdzies no tā darba? Es teiktu, ka ļoti daudz tikšanās. Jā. Īpaši tagad, kad mēs esam remotā, tad tā ikdiena paiet runājoties ar vadības komandu, jā. Ar komandu vadītājiem, gan pārdošanu, gan klientu atbalstu un tam līdzīgi. Tātad ejot cauri vienkārši tām lietām, kas ir jādara, kas tā kā svarīgas ir mapu un izaugsmē stratēģijai. Mhm. Un mēģināt tā kā palīdzēt, lai kolēģi neiesprūst kaut kādās lietās un sniegt atbalstu vai vienkārši kaut kādos brīžos saslaikt kopā ar citiem kolēģiem un palīdzēt tās lietas eskalēt, lai mēs tā kā varētu ātrāk atrisināt kaut ko. Mm-hmm. Tā kā es teiktu, tā ir liela daļa. Tā rezultātā, protams, aizmirstās ielikt kaut kādu focus time un tam līdzīgi, kas ir ļoti svarīgi. Tā kā, ja par pārdevējiem mēs iepriekš runājam, kur arī ļoti svarīgi nospraustās savas prioritātes, tad šeit tas ir arī ļoti svarīgi un ir jāatstāja laiks, tā kā, lai tu varu domāt par stratēģiju un vīziju. Jā. Un tai skaitā arī kaut kādā ziņā būt sapratnē ar to, ko vajag klientiem un redzēt arī tā kā to kopējo bildi. Tā kā es teiktu pārsvarā tās tikšanās visu dienas garumā, pārsvarā tas ir ar kolēģiem, kaut kādos gadījumos ar partneriem, kaut kādos gadījumos ar klientiem. Jā. Un tie ir kaut kādi brainstormi, kur mēs, pieņemsim, vienreiz nedēļā mēs tiekamies šeit birojā. Mm-hmm. Mums ir tāda strateģiskā sapulce, un tad jau mēs ejam cauri tur atkal mērķiem un tādām lietām. Jā. Jābūt tādam arī lieliskam psihologam, jo, man liekas, labs vadītājs, viņš arī klausās ļoti, ļoti, ļoti daudz, ko citi cilvēki saka un pastumi tajā vajadzīgajā virzienā vienmēr. Jā, bet, Ir viena lieta arī, ko es paņēmu no Laura. Viņš teica, ka viņš pats nav labs vadītājs. Un es domāju, ka daudz tam varētu nepiekrist, došan, ka viņš ir labs vadītājs. Bet vienkārši tas, kas varbūt man patika, kad viņš nebaidījās atzīt to, ka tev nav jābūt visgudrākajam telpā. Un līdz ar to, ja tu saki, piemēram, psihologs vai tā, droši vien jā, bet noteikti, ka nevajag būt visgudrākajam. Un tas ir ok, ka tu neesi visgudrākais. Ļoti svarīgi, ka tu pieņem spējīgus darbinieks, kas tālāk palīdz tev kā to nākamo soli spērt. Un tas ir tas, ko mēs arī šobrīd darām. Mēs gan no iekšienes tad promotējam. Ja? Es nevaru atcerēties latviski, es teikšu angliski. Reklamēt, jā. Jā, gan kolēģis. Un, protams, arī tā mēs paši esam auguši, bet skaitām arī ņemam no lielākām organizācijām no ārs, lai tā kā pamainītu to domāšanu un iedot kaut kāds jaunas zināšanas un jaunu tā kā to dvašu spriekšu. Bet jā, es teiktu, ka tāda ir apmēram tā ikdiena. Tas bija tā kā, tas dienas vidus, tu vairāk izstāstīji tā kā savu zonu, savu fokusu, kur dari to, ko tev vajag darīt. Jā. Bet kā, piemēram, piecelēs 7:00 no rīta, tu ieeji augstā dušā, es vienkārši gribu, lai cilvēki saprot, ka nav tā stigmatizētā 5 a.m. 5 no rīta ikdiena, tā nav katra cilvēka, tas, ko jādara katram cilvēkam, ir uzņēmuma vadītājs, viņam pilnīgi cita ikdiena. Ko,
piecelies septiņos, piemēram. Nē, nav obligāti ar septiņu. Man bija viens brīdis, kad es gāju tā kā aktīvāk networkot, es biju BNI grupā, un tad bija jāceļās, man liekas, pirms sešiem. Jā, nu, jā, jā. Un tad man kādu gadu tie rīti bija tādas, vienreiz nedēļā tas gan bija, es celos, pieņemsim, piekdien, tad es celos sešos. Jā. Bija kaut kādu stundu, ar kapeikām bija šis te... Tīklošana, jā. Tīklošana, tu tur gan prezentē par uzņēmumu, networku un tam līdzīgi, un tad sāc savu dienu. Un, nu, standarts droši vien būtu tāds, nu, ja mēs paskatāmies, nu, piemēram, nedēļas sākumu, tad man pārsvarā tie ir one-to-one ar komandu vadītājiem, kur mēs izrunājam aktuālās lietas, ko mēs darīsim uz priekšu, to es tā kā teicu. Pēc tam, pieņemsim, ja mēs runājam kontekstā par M&A, kas mums šobrīd ir ļoti aktuāli, tad tas ir kaut kāds research un tie ir zvani šiem tiem M&A, tā teikt, tiem targetiem. Jā, jā, jā. Tas ir saraksts, tie ir follow-upi, nu, viss tādas lietas. Mm-hmm. Un tad, jā, es nezinu, izklausās tā baigi triviāli, bet... Nē, bet tas, ko es gribēju arī dabūt ārā, jo, ja tu man sāki teikt, ka tu... Piecām minūtēm es sadalīšu savu rītu, es teiktu, ka tu esi full of bullshit, jo tā ir, tas ir, nu, pilnīgākais nonsens. Skaidrs, ka uzņēmējs, kurš vada vairāk miljārdu kompānijas, viņam ir jāpielāgo tā savu ikdienu pa 5-10 minūtēm, tas ir skaidrs, bet tiklīdz, kamēr tu neesi sasniedzis to līmeni, tev nav jēgas īsti tādām mazām, inkrementālām izmaiņām ikrīt rutīnās varbūt, kas varbūt būs ļoti nepopulārs viedoklis. Bet labi, un kā tu atslēdzies pēc tam no darba dienas, jo tu esi visu dienu tā kā, nu, pa lielam darījis ļoti smagu darbu, runājis ar cilvēkiem, viņi ir paņēmuši no tavu to enerģiju, tev ir kaut kā jāuzlādējas, kas tev uzlādē? Meitiņa sieva, jā. Vienkārši, es domāju, tas tā, man arī tā sanāk, es pabeidzu, un tad zinu, ka man gaida meite, jā. Man ir jāiet ar viņu tā kā jāpada laiks, un... Tas palīdz tā kā atslēgties, jo tur pilnīgi tā kā cits režīms, citi pienākumi. Cits Andris ieslēdzās. Cits Andris var aiziet pašķūrēt sniegu, teiksim, ārā vai jāiekurina kamīns vai tamlīdzīgi. Tā kā pirms Covid es aktīvāk arī sportoju. Jā. Un man patika aiziet paboksēt. Ļoti vienkāršā līmenī, neko tur nedauzījos vairāk tādai fiziskai, bet es domāju, ka sports palīdz. Es esmu visu kaut ko vēl darījis, tur mēģinājis to Wim Hof metodu elpot, tur augstās dušas, tā kā. Bet droši vien tas mans izaicinājums ir tā kā, ja mēs runājam par tām aktivitātēm, tā kā noturēt to, ka tu to dari visu laiku. Jā, jā. Un vairāk tā kā patīk pamēģināt, nezinu, tur pusgadu to dari vai gadu, un tad tu kaut ko jaunu pārslēdzies. Bet tā ikdiena ir, es teiktu, ka viņi ir vairāk tādi piepildīti ar ģimenes dzīvi. Jā, jā. Un varbūt no malas liekas, ka nu, garlaicīgi un nekas tā kā nav, bet jā, tā par lielam arī atslēdzos. Tagad būs nedaudz citādā koncepta jautājuma. Tev būs jāizvēlās viens vai otrs variants, un esmu ielicis arī tādus ļoti tricky question iekšā. Jā. Bet jā, sāksim ar tādiem vienkāršākajiem. Steve Jobs vai Elons Musk? Nu, priekš mans Elons Musk, jā. Okay. Tāpēc, ka... Nu, es nezinu, vai man jāpaskaidro, bet... Nu... Paskaidro, kāpēc viņš tieši tevi piesaista. Tā vīzija, ambīcijas? Jā, ja par vizionāru, tad man liekas tā, ka... Pie viņa varētu, nu, ja vispār varētu tikt iekšā, varētu iet vienkārši strādāt pa brīvu vienalga kāds tur gadus un mēģināt kaut kāds savādāk izdzīvot, bet tā darba kultūra, tā vīzija un tas, ko viņš paveicis, tad palaist gaisā raķetes un apsteigt ASV un Ķīnu, kaut vai no tāda viedokļa kā privāts uzņēmums, nu, amazing un elektriskās mašīnas un viss tas virziens ar AI un vispār, ja ko viņš dara, nu, ļoti iedusmu un var redzēt, kad arī izdodas. Jā, un mērķis tiek uzstādīts tiešām, tāpat ne Laura reiz 10, bet tāpat ir reiz 100, reiz 1000, jo viņš grib tā kā cilvēks līdz Marsam aizvest reāli. Jā, un es par abiem esmu lasījis starp citu biogrāfiju. Jobs grāmata ir krietni biezāk, tagad mēs nāc jaunu Elonu Maskam, mēs esam plānā klasīm, Es domāju, ka viņi abi ir sarežģīti kā vadītāji tādā ziņā, kā viņi ar cilvēkiem ikdienā, kā viņi menedžē tos cilvēkus, es domāju, ar to prasīgumu un visu, lai sasniegtu kā to rezultātu, bet es domāju, ja to iztur, tad no tevis arī pēc tam lietas koks. Tā kā abi ļoti spēcīgi, bet mans favorīts droši vien Elons Musks. Es esmu atkal mazliet tagad aprunājot to ikrīta rutīnu, man liekas, ka Elonam Maskam rutīnu, viņš iedzer kafiju, viņš iedzer reiz strādā, nekā interesanta. Jā. Ja es pareizi atceros, tas bija viņš, bet mani var palabot arī, varbūt es kļūdos. Jā. Ok,
Nākamais grāmata vai podkāsts? Es teiktu tā, ka pēdējā laikā man patīk tikai lasīt biogrāfijas. Jā. Pirms tam es lasīju pārdošanas grāmatas, bet nu, kaut kādā brīdī tev vienkārši apnīk. Apnīk, jo tur viss. Jā, un šobrīd es dotu priekšroku podkastiem. Mm-hmm. Tāpēc, ka, kā es teicu, braucu reizi nedēļā uz Rīgu no Cēsīm. Jā. Un tad ir tā diena birojā, vai es lidoju komandējumos, tad es vienmēr klausos Joe Rogan vai Lex Friedman. Ok. Parasti izvēlos, protams, tās epizodes, kas man šķiet interesants. Un, jā, un tad tu man atsūti konkurentu CEO intervijas, un tad to es arī, protams, paklausos, jo tas ir interesanti, tas ir aktuāli. Jā, jā. Ok. Šeit sāksies tie tricky question. Eksporta vai vietējā pārdošana? Un tagad paturi prātā, ka tev ir jāatbūt jā. Par... jā. Es teiktu, ka... Mana sirds tā kā vienmēr bija eksportā, jo tas ļauj tā kā paplašināt to redzesloku, redzēt, ko domā klienti dažādās valstīs, dažādos reģionos, saprast. Ceļot komandējumos. Jā, protams, arī tad izmantot valodu, jā, tad apmainīties ar dažādām kultūrām. Tagad pēdējā laikā man liekas ļoti interesanti tieši būt ar klientiem konkrētajā valstī. Nu, pieņemsim, kā mēs esam Dānijā iegādājušies uzņēmumu, tad... aizdot uz Dāniju un ar tiem direktoriem aizbraukt pie liela klienta un tā kā tikties ar viņu klātienē un aprunāties, šobrīd liekas arī ļoti, ļoti interesanti. Bet jā, laikam, nu tā, pirms tam visu laiku man, tas arī bija iemesls, kāpēc man ļoti patika pārdošana, kāpēc ļoti kā centos iet uz eksporta tirgiem. Mm-hmm. Tā bija iespēja tā kā sevi dabūt ārā no tas komforta zonas un paplašināt tas vēl redzeslot. Mm-hmm. Mēs pēc tam iepriekš tieši runājām par to konkurentu, es varu atklāt Samsara, konkurenti tieši uzņēma vadītāju un viņš divas dienas katru nedēļu pavada pie klientiem tu teici jā, es divas dienas, bet tu jau pats brauc pie Dānijas klientiem un tu var tur sanāk pavada dienu, tā kā tu neuziņā to pašu stratēģiju izmanto. Un... Bet kriet mazāk, vajadzētu biežāk un tas ir tas, kas man liekas ir jāatjauno. Skaidrs, ka runājot ar klientiem, tu arī daudz labāk saprast ar kādām problēmām ikdienā viņi saskarās, jo visu laiku ir kaut kāds jauns problēmas, Tā kā, nu, no tāda viedokļa. Ok, un pēdējais noslēdzošais, šis iespējams būs visgrūtākais. Kontekstam Maponam ir filiāles gan Spānijā, gan Somijā, arī Igaunijā un Dānijā tagad jau, bet Spānija un Somija ir tieši nozīmīgas. Tad kura no tām valsts? Spānija vai Somija? Apriekš man Somija. Somija. Nu, tīri no valsts viedokļa, man patīk vairāk ziemeļi. Okay. Es arī visus tos ceļojumus izvēlos vairāk uz augstajām zemēm, nevis siltajām zemēm. Jā. Bet laikam īsti nav, bet, nu, ja tu mani prāsi. Jā. Nu, un ja par tirgiem, kā skatās arī priekš mapu, un, protams, pilnīgi divi atšķirīgi tirgi, mentalitātes, citas, klienti arī, nu, kaut kādā ziņā savādāk, tā kā tur. Jā, tu paņēmi tādu riktīgi, tā kā, nu, bet dienvidu ziemeļi, tā ir tāda pretpola pilnīgi, jā. Bet tu netipisks cilvēks esi, jo ne visiem cilvēkiem patīk tā kā tas ziemīgais laiks un ziema, un es arī esmu viens no tiem cilvēkiem, kam patīk ļoti tieši ziemas periodu vairāk. Kā es saprotu arī, kāpēc Somija tieši. Jā, es mīlu ziemi, piemēram, šitāds laiks ir ideāls. Gan brauc no rīta, bija baigais putens, maz redz, bet bija super. Nu, bišķi tagad sasildies mašīnā. Piemēram, šobrīd skatītāji neredz, bet te pat tiek lietas ledus tā kā... Jā, mēs tagad piesaistīsim darbinieks, ja kāds skatās, bet jā, mums draugiem grupā ir tradīcija, ir pietiekami liels mīnus, tad mēs ārā taisam mūsu ofisās lidotavu papli, un tad, kad viņi ir gatavi, tad cilvēki var iet slidot un taisīt tādu kā atpūtas pasākumu un tā tālāk. Tas ir ļoti forši. Tieši tā, un arī vispār par tiem ziemeļiem, bet pārdošanu atgriežoties, es vienmēr teicu pārdevim arī tā, tie, kas strādā eksportā, es teicu, un tā nav labākā stratēģija, bet tas bija izdomā valsts, kas tev ļoti, ļoti patīk, uz kur tu gribētu aizbraukt un meklē tur partners un mēģina uzbūvēt tur to partneru network. Jā. Tā būs tā vieta, kur tev patiks vienmēr aizbraukt un pie reizes tev tur būs partneri un tad kā apvienos to patīkamo ar darbu. Un jā. Es tev pašam, man liekas, teicu, tom lūdzu atrodi Īslandi, jā? Es ar kopā ar tev uz Īslandi aizbraukt. Hei, pirmās reizes nevienam nav ideāls. Es lieliski saprotu, ka esmu briesmīgs podkāstu vadītājs. Bet man tik ļoti patīk to darīt, tāpēc es palūkšu tieši tevi komentāros ierakstīt, kas tev pietrūk šajā epizodē. Kāpēc mans ir vajadzīgs? Jo ātrāk es pieļaušu kļūdas un varēšu tās izlabot, jo ātrāk es varēšu pacelt šī podkāsta līmeni augstākā kvalitātē. Kļūšana par uzņēmumu vadītāju tev nebūtu, teiksim, tā nebija baigi vienkārša.
Varbūt pastāsti tos, tos notikumus, kas, kas notika tā kā pirmajos divos, trīs gados, kad, kad tu pārņēmi uzņēmu vadību kopā ar, ar, ar Ingusu. Tu domā tā kā saistību ar manu privāto dzīvi? Arī, bet, bet vispār tas, kā, kā tas viss notika, kā, kā, kā tu jūties tajā brīdī, izstāsti to stāstu kā no, no otras puses, mēs pieskārāmies baigi tam biznesa pusē, jā, un tu daudzas lietas pateici, pastāstīt arī kaut ko, ko tu nepateici, bet, bet jā, jo nav noslēpums, kad uzņēmu vadīt, tas kaut kādā ziņā ietekmē, ietekmē arī, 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 arī to, to otru pusi, ja vienmēr, jo tev ir vairāk laiks jāpavada šeit, tur jābūt present. Jā. Jā, nē, nu, noteikti paldies manai sievai. Viņa ļoti daudz ir upurējusi un joprojām to dara. Tagad ar šo te remoto darbu ir vieglāk, tāpēc, ka ir iespēja būt vairāk kopā. Kaut vai tā kā tu strādā tajā savā darba istabā, bet, bet, bet tāpat. Bet man droši vien tāds zīmīgākais tāds izaicinājums manā dzīvē bija tieši privātajā dzīvē. Jā. Mums piedzima meitiņa. Jā. Mums meitiņa ir ar īpašām vajadzībām. Ļoti, ļoti redzes gadījums, un skaidrs, ka tas notika starp citu 2017. Gada martā, piedzima meita, 16. Gada oktobrī mēs sākām vadīt uzņēmumu. Sākums bija ļoti foršs un, un tam līdzīgi, jā, un tad dzīve piespēlēja tāda situācija, jā, kur sākumā likās ļoti sarežģīti, jo mēs divus gadus pavadījām slimnīcā bērnu. Jā. Meitiņai bija vairākas operācijas sirds un vēl dažādas, dažādas sarežģījuma grūtības. Un, Kāpēc saku lielu paldies sievai, tāpēc, ka man sieva pa dienu bija kopā ar meitiņu, tikās visiem daktariem, kārtoja visu tās smagās lietas, un es tikmēr biju darbā. Un darbs ir tepat jau ar vāciešu ielā tūlu, un uzreiz pēc darba es skrēju slimnīcu, kur es bišu pabiju kopā sieva, un tad es laidu arī viņu atpūsties. Un, un tad viņi brauc mājās, cik varēja izgulējās, un no rīta brauc atkal man, veda maizītes vēl kaut ko, es gāju darbu. Un jā, un tie, tie pirmie divi gadi bija, bija riktīgi sarežģīti. Un, un, un ja tajā brīdī tā kā paskatās, paskatās, ka uzņēmumam ir divi vadītāji, un, un ja dzīvē gadās arī tādas situācijas, tad ir ļoti labi, ka ir divi, tāpēc, ka viens otru kā arī var piesekt, un, un uzņēmumam nodrošina šo biznesa nepārtrauktību. Un, jā, un es, es domāju, ka vienkārši tas, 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 tas bija tāds, tas bija liels izaicinājums, bet es neko, nu, es nevaru teikt, ka es neko nemainītu, smainītu, es tā kā dotu veselību vairāk un vispārējo, bet, bet mēs esam šobrīd, mums visi kārtībā, mēs dzīvojamies, esam kopā ar meitiņu, esam darbā, man sievi zobārstu, viņai privāta praksa cēsīs, tā kā arī tur paspējam samainīties, protams, ka arī palīdz. Sievas māma un ģimene, tā kā, tā kā, jā. Jā, bet pastāsts varbūt tajā situācijā ļoti bieži, piemēram, es nevaru nevienu no savām problēmām salīdzināt, bet man kaut ko piespēlēt dzīve un vienmēr ir tāds, kāpēc man tieši, kāpēc es, kādas varbūt tev bija tās sajūtas, kad notika un tā kā saprati, cik tā kā lielas, ne problēmas, bet cik liels, resursus tev būs papildus jāiegulda un nevis jāiegulda, bet kā pareizāk noformulēt, ka tev būs jāinvestējās vēlreiz desmitajā visā un, un, un tev būs jāatbalsta vēl un tev būs jābūt mentāli spēcīgam, jo tas noteikti bija tev, tas, es pieļauju, lielākais vīrišķības pārbaudījums tavā, tavā visā dzīvē. Jā, nu tur došiem divas lietas. Viens tas, ka vienkārši mēs salīdzinām man bija iespēja iet uz darbu, atslēgties, tāpēc, ka cilvēki domāt par biznesa problēmām un tiešām arī izdevās. Savukārt sievai Madeirai starp cietu. Jā. Jā. Madeirai nebija tāda iespēja. Jā, nu, protams, viņa atslēdzās mājā, bet viņa tikai bija visu laiku klāt. Un tā, tā ir viena lieta. Un otra lieta ir tas, ka man kā vīrietim bija ļoti svarīgi tā kā parūpēties, lai profesionālā vidē viss būtu kārtībā, lai es tā kā varu būt, būt tā kā pamati ģimenei, nu, lai nebūtu nekādas problēmas. Un, un protams, vēl tur visādas atklāsmes, tā, kad tu sāc domāt, ka tev bērniņš ir īpašām vajadzībām, tu kā arī īsti nesaproti, kāda ir tā nākotne. Un tu kā, kā vīrietis, kā tēvs sāc domāt, tā kā, lai tu pats maksimāli ilgi tā kā spētu būt šeit,
lai tu varētu pēc iespējas ilgāk parūpēties. Un tad, attiecīgi, tev ir jādomā gan par veselību, gan par kaut kādu emocionālo stāvokli, gan arī par to, ko tu tā kā var nodrošināt ģimenei. Nu, es domāju, tādā ziņā kaut kādu patvērumu, drošību, nu, kaut kādas tādas lietas. Tā kā, jā, bet, protams, ka tas arī ir ļoti liels pārbaudījums, nu, vispār kā vecākiem, kā individuāli, kā cilvēkiem, arī attiecībām loģiski, jā. Kā jau jebkurš bērns, kad piedzimst ģimenē, vienmēr ir kaut kādas pārmaiņas, jā, un cilvēki pielāgojās. Mūsu gadījumā tas pārmaiņas bija, nu, milzīgas. Kādas lietas, ko tu darīji fiziski, jo es vienkārši nu, iedomājos, es esmu strādājis divos darbos, bet tas iespējams pat nav pat tu, tas, ko tu darīji, bet kā jūs abi divi vispār, ne tikai tu, bet kā jūs fiziski spējāt sevi tā kā nu, motivēt dzīt uz priekšu, jo tas arī ir nu, milzīgs sloks tā kā ķermenim visu laiku konstanti būt gan stresā, par to viss būs kārtībā, braukt uz slimnīcu, kaut kādas sliktākas ziņas, tad labākas ziņas un tād, nu, tāds emocionālais rollercoasters, angliski sauc. Viņš ir godīgi atbild, ka nespējām. Mm-hmm. Kaut kad spējām, kaut kad nespējām. Kā, tālu no ideāla. Jā. Tiešām arī bija amerikāņu kalniņi. Tad, kad bija labi un nebija jābrauc slimnīcas, nebija nekāds slikts ziņas. Mm-hmm. Tie bija forši brīži. Bet tāpēc saka, tas bija tāds ļoti liels pārbaudījums. Pirmie divi gadi tiešām bija smagi un neziņa. Un tagad, kad ir iespēja sievai, viņa raksta doktora grādu un medicīnā vairāk un arī strādā. Un, mums ir iespēja gan vienam otru nomainīt, gan ļaut pasportot, gan ļaut kaut kādas savas hobijas darīt, gan arī iespēja būt kopā. Mm-hmm. Tā ir tāda pilnvērtīga dzīve. Tā kā nu, ļoti nav tāda varbūt konkrēta atbilde, bet es vispār pēc dabas esmu ļoti pozitīvs. Vienmēr domāju, varbūt pat pārāk pozitīvi kaut kādā brīdī ar naivumu var obežoties, ja, bet tā ir kaut kā vieglāk. Un es arī teicu tev iepriekš par to, jā, nu, kad vienkārši pirmkārt domā pozitīvi, vairāk centies teikt kaut kā, jā, kaut kādās lietās un nav jēga fokusēties uz grūtības svarīgas, tas izveido par to, ko tu esi, ja, zin, kā vīriešiem saka, tur rēdz tev izdaļu, arī šādas te dziļās rēdz, ko neredz, un arī skaidrs, ka otra puse, ar ko teitam kopā cauri, vai tev tas salauž, vai arī jūs kļūst stiprāki, nu, uz gadījumā man gribētu tas domāt tieši, kad mēs kļuvām stiprāki, un jā. Ir tāds teiciens arī, ka es katru spēcīgu vīriešu stāvu, ļoti spēcīga, varbūt pat spēcīgāka un harmonizējoša sieviete. Tu tam piekrīti, tas ir arī jūsu gadījumā? Jā, mana sieva ir 100% gudrāka par mani, tā kā. jā, tur vispār. Tas ir svarīgs atbalsts, jā. Mm-hmm. Un tāpat arī, nu, nav jau nostājos, konsultējos ar Ingu, jā, bet tāpat es arī, protams, konsultējos un kāds lēmums pieņem kopā ar Madaru. Mm-hmm. Man palīdz, tā kā. Viņa arī man pazīst, Jā. Labāk, jā, nu, arī kaut kāds cits šķautnes, tāpēc, tāpēc, jā. Ok. Jā, spēcīga sieviete ir ļoti svarīga vīrieši, jā. Kurš cilvēks tavā dzīvē ir bijusi varbūt tāda nozīmīgākā personība tieši tavā pašizaugsmē? Tāds kā mentors varbūt? Profesionāli? Gan. Gan profesionāli, gan privātajā dzīvē, jo abi divi ir ļoti svarīgi, un abiem diviem ir jābūt balansā. Ingus un Madar. Nu, tie vienkārši tuvākie cilvēki, ar ko tu ikdienā arī esi kopā. Jā. Ar darbā, ar Madar mājās, kaut kā tā. Protams, Lauris arī palīdz atvērt tev tā kā acis vairāk un prātu un nebaidīties. Ar viņu ikdienā nesanāk tik daudz, varbūt, tā komunikācija, bet jā, es domāju, ka, nu, ja tā saka, kas ir tie mentori, tie ir droši vien tiem, kuriem tu vairāk tā kā pavadi to laiku kopā un tev ir iespēja tā kā apmainīties ar informāciju, kaut kādām lietām saprast, kā darīt labāk, pēc tam dabūt arī atgriezisko saiti. Mm-hmm. Nu, man liekas, tas ir tā kā tas mentorings, jā, tā kā es kopā. Un tad, protams, tāda iedvesmotāja, ka es teicu, Lauris, Elons Musks, jā, tur arī varētu tas pats Steve Jobs būt un tam līdzīgi, vai Joe Rogans, vai vienalga, jā, nu, vai kāds sportists, kā Conors McGregors, vai tam līdzīgi, jā. Un vienmēr liekas interesanti tie cilvēki, kas kaut kādas tās personības atrod, viņi ļoti
līdzīgas personības sev atrod pēc tās kaut kādas enerģijas un tā tālāk. Un visi tie cilvēki, kurus tu nosaucis, dažus no viņiem es skatījies, klausies, dažus no viņiem zinu personīgi. Visi ir ar tādu savu to enerģiju un tādu milzīgo deksmi un autentiskumu savā tajā personībā. Tas ir interesanti vienkārši. Jā, enerģija pievēlāk. Jā. To jau jūtu visi. Mhm. Ar kādu vienu cilvēku, vienalga no kurienes, tu gribētu pavakariņot kopā un parunāties par dzīvi, biznesu, pašizaugsmi. Varbūt neņemsim to pašu Ilonu Masku, jo mēs jau nolikām, ka viņš priekš biznesa skaidrs tev būtu. Bet tāds varbūt globāli cilvēks, kur tev iespējams nebūs iespēja satikt, bet kur tu gribētu pavakariņot kopā. Jā, grūts jautājums. Ja grūts, tad var arī Ilons Masks būt. Es nezinu, kāpēc, bet man pirmais nāk, es sakāšu, nezinu, labi, es saku, bet tas nav ar biznesu saistīts, tas sportists, tas ir Conors McGregors, es nezinu, kāpēc, bet ka varbūt tas ir pilnīgi kaut kas cits, tur var parunāt par sportu, tur ir tā enerģija, tur ir tas humors, tur ir bišu bez tām robežām, dažiem būtu interesanti, jo es domāju, ka arī būtu viegli tā saruna kā cilvēkam. Viņš tas nerafinēts diezgan personība. Jā, nerafinēts, jā. Mēs jau tādā rafinējām, varētu vēl nerafināt tā, ka nerunāt, bet jā, drošain, bet būtu ļoti daudz cilvēki. Es noteikti, ka Konors sēdāt dzērtu īru viski. jā, īru pabā. Jā, es atcerētos, kā es strādāju īrijā, mēs varētu pārunāt, jo viņš arī bija, kas viņš bija šodas satiknes. Okay. Nu, mēs nekad nezinām, varbūt tu arī tā kā sēdēt un manifestēt to, un Konors kaut kādā brīdī atlidos uz Latviju, un tev būs iespēja viņu satikt. Never know. Varbūt jums kādreiz kopā ar viņu būs biznesis. jā. Šeit ir arī aktīvs biznesā. Bet jā, nu nav vienmēr jābūt, protams, tur pasaules slavenam vai ļoti zināmam. Es domāju, ka cilvēks, kas ir interesants vai ir pieredzi. Jā. Ok. Es laiku tev saucu par Andri, es saukšu tagad Dzudzi. Kā tev šķiet, kas tevi motivē un iedod tev to neizsīkstošo enerģiju, tavuprāt? No kurienes viņi nāk, tāpēc, ka tagad es tevi runāju, man iekšā visu laiku liekas, ka tev tāds mazā atoma elektrostācija, jo tu nevari. Es neredzu tik daudz cilvēku ikdienā, kas var ģenerēt tik daudz enerģijas. Un es ceru tiešām, ka skatītāji arī jūt tā kā to, kas no Andra nāk ārā, jo klātienē to vienkārši es uzlādējos. Tā kā baterijas tiek uzlādātas. Jā, es nevaru tev atbildēt, vienkārši, ja tu man saka Dzudzis, ja tā ir man iesāku, no skolas laikiem došiem bija grūti izrunāt uz dzilo par to bateriju. Man pašam sev grūti novērtēt, es vienkārši došiem mēģinu domāt tā kā visu laiku atrast kaut ko pozitīvu. Tā kā tas man dzen uz priekšu, nefokusēties uz tām neveiksmēm un uz to, ka neizdodās. Jā. Skaidrs, ka tev ir jāanalizē, jāsaprot, ko tu varētu darīt labāk, bet kā vienkārši iet uz priekšu. Mums bija Somijā ex-founders, kas vadīja Somijas uzņēmumu. Jā. Viņš to Dzudzis pārtaisīja par Duracell. Un tas varbūt tāpēc, ka tā, es vienmēr aizbraucu, vairāk runāju vienkārši, un tā viņi nonāca pie tā. Bet ja tā ir, un ja tu to jūti, man prieks. Es arī uzlādējos no sarunām, protams, arī atdod enerģiju, bet es domāju, ka mēs jau runājam par enerģiju. Man patīk tā enerģijas apmaiņa, man patīk būt cilvēkos. Kaut kādā ziņā, jā, ekstravertākam, bet baigi grūti tā pateikt, jā, ekstraverts vai inoverts. Bija kaut kāds tas svičs, kas tev notika dzīvē, bet sanāk, jau labu laiku iepriekš, pirms visa mapona, pirms skolas laikā, kur tu saprati, ka hei, pozitīva thinking, tā kā pozitīva domāšana, viņi tevi pēlāk līdz lietām aizveda, vai tev vienkārši vajadzēja izstrādāt kaut kādu tā kā mehānismu priekš sevis, lai tu izturētu grūtības, kurā brīdī tas varbūt notika? Es domāju, tā kā, lai vai kādu darbus es darīšu, vienmēr tā kā cenšos viņu izdarīt pēc labākās apziņas, tā kā maksimāli efektīvi. Un kāpēc, laikam vienkārši tu saki, ja piemēram, atgriežos apakaļ, kur man bija tie visi darbi, ko es vairs nekad dzīvē negribētu darīt. Es tāpat viņus darīju un vienmēr tāpat sapņoju vēl paralēli, ko es varētu darīt. Un pat pie fakta, ka es tā kā atrados tādā vidē, kur es negribētu būt nākotnē vai man tajā brīdī nepatīk. Tāpat es tā kā devu sev iespēju visu laiku tā kā domāt par to, ko es gribu nākotnē darīt, kaut kādas lietas savādāk.
Jā, un arī droši vien tas, ka tas ceļš mapunā, kāds man bija, ka man bija visu laiku iespēja tā kā augt, auga uzņēmums, auga es līdzi, man bija iespēja arī gan būt pārdošanā Latvijā, gan eksportā, gan vadīt pārdošanas komandas un tiet vadīt kopā uzņēmumu Ringu. Tā kā vienmēr mapons ir nodrošinājis arī to izaugsmi, nekad nav bijis garlaicīgi, un ja tu redzi, ka vēl viss tikai izdodas un uzņēmums aug, tad skaidrs, ka tas tev arī iedod to enerģiju un tu audz līdzi. Mm-hmm. Tā kā jā, un līdz ar to arī kaut kāds izmaiņas privātā dzīvē, ko tu var ietekmēt, ko tu var mainīt, tas tā kā tev tā kā ir daudz par ko būt priecīgam, jā. Mm-hmm. Ja mēs aizim apakaļ uz Ukrainu vai tam līdzīgi, tad ir ļoti liels kontrasts, par ko mums te īstenībā bēdāties. Vienkārši ejam uz priekšu, daram lietas, mums tā kā viss ir pieejams, viss ir iespējams. Vienkārši ir jāgrib un jāsaka iespējam, jā. Ok. Sapņošana, tas vārds man nāk visu laiku ārā, tu saki par to sapņošanu, bet tu nelasīji skolas laikā, tev, es pieļauju, ka tas nekad nav pārstājis. Tu biji bērnībā sapņotājs, tu biji kā pusaudzis sapņotājs. Jā. Un tavā gadījumā tas tā kā fenomenāli nostrādāja. Un es vienkārši domāju, bet tu jau nelasīji nekādas grāmatas, tu nelasīji par pozitīvu domāšanu. Tev vienkārši tā kā uztaisīja tādu, un tu nekad nepazaudēji to pozitīvo esenci. Man tas liekas ļoti interesanti. Jā. Jo, jā. Jā. Es pat nezinu, vienkārši tas droši vien ir... Man liekas, ka tā ir vieglāk. Mhm. Jā. Nu jā. Un arī droši vien pateicīgāk tev tā kā pašam ir atdot labu enerģiju. Nekā sliktu. Arī tā kā es mēģinu runāt ar cilvēkiem vai interesu. Skaidrs, ka es arī tāpat sastrīdos pasaku kaut ko atdāju. Bet es cenšos tā kā atdot labu enerģiju. Mhm. Gan ar darbiem, gan ar vārdiem. Nu, tā kā... Nu, jā. Nu, šeit, zi, kā karma, viss tā kā atgriežas. Un tu kā ceri, droši vien, ka... Jā, ja tu tā kā atdod labu enerģiju, tad arī pretī tu saņem. Un to jau jūti. Jā. Ko tu varbūt uzskati par tādu savu spilgtāko sasniegumu savā dzīvē līdz šim? Arī nav nozīmes, vai tas ir profesionāli personīgajā dzīvē? Es teiktu tā, vienkārši būt tēvam, mm-hmm. būt vīram. Jā. Tas ir sarežģītākā vadīt biznesu. Jā. Lai gan no malas tā neizskatītu. Es droši vien domāju, tāpēc, ka tas tev tā kā maina kā vīrieti. Jā. Un atkal, ja par to ego runā, ja, piemēram, ja Ringu kopā vadot uzņēmumu, arī tā kā tie ego jāpaliek malā. Tāpat arī ģimenē tev tas savas ego ir tā kā jānoliek malā. Tu tā kā esi vien tūpurējies priekš bērnu kaut kādā ziņā vai tamlīdzīgi. Tāpēc jā, bet protams, es nevaru noliekt to, kad es arī, protams, lepojos ar to, ko izdodas sasniegt profesionāli. Un, protams, ka tas man arī ļoti draivo dzenes priekš. Jā. Tā kā jā. Printfuls ir pirmais vienredzis Latvijā. Ļoti gribētos, ka Mapons arī kādu dienu tāds kļūst. Tas atkal ir pilnīgs kosmos, ko es tagad saku. Bet, jā. Bet, nekas mēs palaidīsim gaisā, tā visumā manifestēs. Jā, tagad. Bet ja izdodos atkārtot kaut ko tādu, tas arī, manuprāt, būtu superīgs sasniegums. Un tagad jau arī ir sasniegums tur, kur mēs esam. Jā. Kā es esmu pateicīgs par to ceļu un par to rezultātu, kur mēs esmu šodien. Mazliet negodīgi pret Latvijas uzņēmējdarbību būs tā, ka no vienas grupas nāk divi vienreģis. Tieši par šo esmu domājis daudz. Un, hei, kā būtu, ja būtu Printfuls un būtu vēl viens uzņēmums. Jā. Mēs gaidām to nākamo vienredzi, un iespējams tas vienredzis būs vēl viens tā kā grupā, tas būs tāds, nezinu, game over priekš pārējiem uzņēmējiem. Vai arī tieši otrādāk, viņi sapratīs, ka, hei, šitā viena grupa kaut ko dara pareizi, mums vajag kopēt, un varbūt vajag tieši šajā gadījumā kopēt no tā, kam ir sanācis. Jā, droši vien kaut kādā ziņā likumsakarīgi, jo no kā tu var mācīties, no tā, kas tā kā to ceļu nogājis. Jā. Viņas ir mums valdēja Maponā ir Dāvis Siksnāns, Printful bijušais vadītājs. Un viņš kaut kādu to labo praksi vai kaut kādas lietas arī mēģina tā kā pārcelt šeit un pastāstīt mums, ko darīt savādāk. Tā kā mēs esam atvērti. Un es domāju, nu, mums ir, ja tu tā padomā, jā, nu, cik ir miljardieri pasaulē, jā, tad mums ir iespēja tā kā šeit no mūsu
uzņēmuma dibinātājiem, kam potenciāli ir iespēja būt miljonāra statusā, ja unikorna statusā arī uzņēmumam, tā kā mācīties un iegūt tās zināšanas, un droši vien nav daudz tādu iespēju. Tāpēc, jā. Tāpēc tas tā kā ir jāizmanto un ir jābūt atvērtam. Jā, mēs vienmēr to Skype piemēru Igaunijā minam, un tad mums ir jau pašiem savus Skypes Latvijā. Un tieši tā. Mēs vienkārši esam krietni vēlāk, bet mēs jau redzam to, ka viņi atdod atpakaļ Latvijas ekosistēmā, gan uzņēmumos, gan vidē. Gan, tā kā. Jā, un tas strādā. Jā, un pēc kaut kādiem X gadiem mēs redzēsim, ka mums tie augļi. Ok, es gribu tev uzdot noslēdzošo jautājumu. Ja tev būtu jāatskatās atpakaļ uz saviem pēdējiem 10 dzīves gadiem, kura mācība tavā dzīvē ir atstājusi tā kā visspēcīgāko nospiedumu un likusi tev vairākas reizes šo pēdējo 10 gadu laikā pie tās atgriezties un par to domāt vairāk kārt? Mācība? Jā, mācība vai atziņa. Jā, bet es pat nezinu, droši vien būtu pateicīgam par nu, kaut kādā ziņā tā pateicība. Pateicība. Par ko tieši? Droši vien, es pat nezinu, jā, vajag sanākt tā kā, bet droši vien tā pateicība par tām iespējām, par to, kur tu esi, par to, ko tu vari ietekmēt. Jā. Jā, un es arī iepriekš runāju par to, ka vienkārši nebaidīties iet tā kā uz priekšu, visu laiku atcerēties to, ka ir jādomā plašāk, nevajag baidīties, tā tu var tikai sasniegt to rezultātu. Un es arī teicu iepriekš, ja tu stādi tur super ambiciozus mērķus, tad 5% īstenmā esi ļoti labu darbu izdarījis. Un arī pēc tam tā arī domāt, nevis, ka tā kā visu laiku savu nosodi, jā. Man liekas, nu tā kā tā visu laiku sanāk reflektēt atpakaļ, jo tāpat kā katru gadu tu uzstādi kaut kādas uzņēmuma mērķis, arī tāpat dzīvē tu uzstādi mērķis, varbūt biežāk, varbūt retāk, bet tāpat ir kaut kādi mērķi, ne tev arī, nu tā kā. Jā. Kā jā. Ok. Pēdējā šī intervijas daļa ir nominēt vienu cilvēku, kur tu gribētu redzēt šajā podcastā. Un tev būs jāuzraksta viņam viens jautājums, mēs to pēc tam izdarīsim. Kad cilvēks būs ieteicis vēl kāds cits bez tevis, mēs viņu mēģināsim dabūt šeit uz studiju, kā viesi. Un tad es viņam uzdošu gan tavu jautājumu, gan to cita cilvēku jautājumu. Es tviedošu vienkārši no tos pierakstīt. Jā, es varu teikt? Nē, pagaidām vēl nē. Pagaidām vēl nesaki. Skatītājiem tas būs pārsteigums. Mēs pēc tam varbūt kaut kādu topu ieliksim, kaut ko tādu ar tiem cilvēkiem, kurus es vairāk ir ieteikuši. Labi, es varu rakstīt vairākas preizes? Viena, divas varbūt, jā. Ok, super. Ok, paldies tev, Dzudzi. Jā, es jau, man liekas, daudz pateicības un paldies vārdus ieliku pašā sākumā, bet es tiešām ceru, kad skatītājiem un tiem, kas klausījās un redzēja šo video un kaut kādus mazos izgriezumus, kad viņiem arī sanāca dabūt to pašu enerģiju, ko es jūtu ikdienā un ko jūt arī citi cilvēki, jo es neesmu vienīgais, kas to ir teicis par Andri, ka viņš tiešām kā atām elektrostacija tev dod vienkārši enerģiju masīvu, un tu dažreiz nespēji tik daudz uzņemt, jo tev nav tās jaudas spējas pieņemšanas, un jā, paldies tev par to. Jā, paldies par jautājumiem foršiem, un es tev novēlu, lai šo te podcast tev viss izdodās. Manuprāt, ļoti interesants koncepts, un super, ka tu uzdrīksties. Paldies arī Elmāram, kā jām beigiem maliču, un man bija prieks. Paldies, ka piedāvāji šo iespēju padalīties arī. Paldies. Čau. Paldies, čau.